Ko es redzu lielākoties cilvēkiem, tas rada stresu. Šī tā doma, ka tev nav sakārtos tāds finanses un ka vienīgais risinājums ir rekur tikai kapāt vairāk. Nu, tas, kas ir jādara, nu, jāsaprot, kur tā tava nauda paliek un jāuzstāda kaut kādi konkrēti mērķi. Un mēs, kur esam sākuši finanses? Ir noteikti personīgo finanšu soļi, pa kuriem vajadzētu iet. Tāpēc tas, ko mēs gribam darīt, mēs gribam audzēt savus ienākumus un daudz tajā iestrēkstu. Netiek pāri tam, kad okay, es varētu pelnīt vairāk, tikai man ir jāizdara tas, tas un tas. Nu, kad ir jāsaprot bišķiņ tas savs limits, cik naudu tev īsti vajag. Nu, pieņemsim, man rekur paliek 400 eiro brīvi mēnesī, kur tiem darīt rekur. Un es izmodelēju abus scenārijus konkrēti ar cipriem. Un tas ir true story, ka cilvēks ar 1000 eiro spēja atlikt vairāk nekā 10 000. Un tas arī ir tas, kas arī bišķiņ cilvēkiem psiholoģiski traucē, kad nav visu laiku tāds miers, ka tev īstenībā visu laiku ir jāuztraucās, okay, rekur man vajag vēl nopelnīt. Un visu laiku ir šī tā doma. Dāmas un kungi, šodien ar mani bija Egija Veisa, kas ir finanšu eksperte. Viņa palīdz cilvēkiem sakārtot savas finanses, un mēs runājām par to, kā ik viens. Ja tev ir 20, 30, 40 gadi, kā tu praktiski var sakārtot savus finanses, lai tu varētu kļūt finansiāli neatkarīgs savos 30, 40, 50 vai 60 gados. Ļoti forša intervija, ļoti forša saruna, un tagad čaramies klāt! Egija, kādam, kas, piemēram, nodarbojas ar uzņēmējdarbību vai arī vienkārši pelna naudu, bet viņam ir problēma, viņš sāk pelnīt vairāk naudu, un tad viņš vienkārši tērē to visu naudu tikpat vai pat vairāk kā citiem, vai arī kā man tā ir bijis dzīvē. Ot, ko tu ieteikti tiem cilvēkiem, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, un ko tu ieteikti viņiem darīt, lai to tā kā mainītu, un lai sāktu investēt, jo visi lasa grāmatas, Robert Kiyosaki un citas grāmatas, visi domā, ka vajag investēt. Nu, zin kā, droši vien nav tāds labi vai slikti, jā, jāsāk ar to, es tev nepateikšu ārpus, nu kā tu var visu naudu iztērēt. Droši vien, kaut kādos dzīves periodos, man liekas, mums visiem bišķiņ tas ir jāpiedzīvo, ka rekur, okay, mēs varam tērēt naudu, bet vienā brīdī vajag vienkārši apstāties un padomāt, nu tā kā, kāpēc tu to dari, ko tas tev iedod, vai tas ir tas, kas tevi dara priecīgu. Man ir viens interesants vingrinājums, kurus dodu arī saviem klientiem, nevis vingrinājums, bet tāds jautājums. Es uzdodu, lūdzu nosaucu savus finanšu sasniegumus visā tavā dzīvē. Nu, ir cilvēks, pie manim atnāk 25, 35, 55 gados, un ir šis jautājums, nu, tā kā, kas ir tavu finanšu sasniegumi? Un dažreiz ir tā, ka cilvēki nevar nosaukt nevienu. Un no šiem sasniegumiem. Nu, es saku, ir 25, ir 35, ir 55, ir ļoti dažādi. Un tas ir, man liekas, tas, par ko mums visiem vajadzētu padomāt. Tā kā, ja es tev uzdošu šo jautājumu pēc 10 gadiem, tā kā, vai tu gribēsi noplātīt plecu? Ā, bāc, es īstenībā iztērēju visu. Tā kā, I got nothing to show for it. A, ko tu domā? Kā vajadzētu būt tādam cilvēkam, kas grib, kuru mērķis ir, teiksim tā, mērķis, būt gribu finansiāli neatkarīgs? Manuprāt, es kā lasītajā grāmatā nesen tieši pabeidzu bagātais teica, nabagais teica, ka finansiālā brīva skaitās tad, ka tev ienākumi no aktīviem ir tikpat daudz, cik tu mēnesi tērē. Un tad tu nemaksā naudu, ko tu ar savu laiku nopelni. Un kas tavuprāt ir jādara cilvēkiem, kas grib to sasniegt? Kas ir tā kā noteikumi vai lietas, kā jādara, lai tas notiektu? Nu, pirmkārt, jāsaprot, ka finanšu neatkarība arī katram nozīmē pilnīgi citu lietu, un tāpēc arī ir svarīgi uzdot to jautājumu, kas tev ir tā finanšu neatkarība, jo kādam tas ir vienkārši vispār neuztraukties par naudu, vai tas, ka tu vari pateikt darba devējam visu, ko tu gribi pateikt, un nebaidīties no tā, ka tev rīt varbūt nebūs darbs. Un daudziem šī ir finanšu brīvība, citiem vispār ir, nu, tā kā neuztraukties par rēķiniem, neuztraukties par to, ka tev, nezinu, notiks kaut ārkārtas situācija, un tu nevarēsi tikt ar to galā. Tā kā ļoti dažādi, bet tas, ko tu izstāstīji, kur dzīvot no tiem taviem pasīvajiem ienākumiem, nu, tas, kas ir jādara, nu, jāsaprot, kur tā tava nauda paliek, un jāuzstāda kaut kādi konkrēti mērķi, tas ir pirmais, ar ko jāsāk. Pirmais konkrēts mērķis, ņemam hipotēzes, mans mērķis ir 3000, man ir vajadzīgi izdzīvot, ritīgi labi dzīvot, ritīgi viss tur notiek, es eju uz kīno, es eju uz restorānu, viss notiek, man ir vajadzīgi 3000. Un tad definēt pirmais mērķis, un otrā lieta teic, definēt, kur aiziet nauda, ja? Tad saprast, nu, kur tu šobrīd iztērē naudu, jo tas ir tāds, nu, baigā problēma, ka lielākoties cilvēki vienkārši nezin, kur paliek viņa nauda. Kur visvairāk cilvēki tērē naudu? Kur
visvairāk tā ir droši vien ēdiens. Ēdiens visvairāk, jā? Jā, ja es tā padomāju, tad bieži vien pat par ēdienu ir lielāka izdevuma nekā par mājoklī kopsumā ejot. Un tā arī ir tāda pirmkārt pārsteidzošā lieta. Bāc, mēs reāli tik daudz varam apēst. Sanāk, latvieši tērē visu piķi ēdienā. Ļoti daudz, jā. Un tā kā tas ir viens, ka pirmais ir pārsteigums, okay, vispār tiešām kā var tik daudz apēst, tas ir viens, cik bet ir otrs ir arī, ka cilvēkiem tas vienkārši ļoti nepatīk. Nu, tā kā nepatīk. Visvairāk, cik es esmu redzējusi, ir 1200 eiro ēdienā. Mēnesī uz ēdienu, jā? Jā. Jā, okay. Tad, un kas nepatīk, uzreiz nepatīk? Nu, tas fakts, ka mēs ieraugam bāc vienkārši, nu, tur liels procents no algas, tas visbiežāk ir, kas aiziet uz šo te pārtiku, bet nu šeit arī tā nevar teikt, ka 1200 bāc, nē, tev jānogriež, un tas nav okay. Nu, es nevaru tā pateikt, ka tas nav okay, jo iespējams tas, kā es vispār skatos personīgajām finansēm, ir lielā mērā caur tādu vērtību prizmu. Es zinu, ka daudziem tas liekas tā bišķiņ ezotēriski iespējams, vai tur kaut kāda baigā peldēšana, bet es ar personīgajām finansēm strādāju šobrīd nu, kaut 3,5 gadus, un esmu diezgan daudz ko redzējusi, un es redzu, kuriem cilvēkiem sanāk sasniegt viņus mērķus, un kuriem nesanāk. Un tas, kas ir tas pats fundaments, ko esmu sapratusi, ir tieši tie mērķi un tās vērtības. Jo kādam iespējams rekur, piemēram arī man ir ļoti svarīgi, ka es ēdu labi, es ēdu kvalitatīvi, nu tā kā tā nav mana pozīcija, kur es gribu tagad mega ietaupīt, uz kuras rēķina es taisīšu savu bagātību. Nē, manā gadījumā tā nebūs, man tikai ir svarīgi. Bet ir cilvēki, kuri var pateikt, nē, tā kā es labāk tur tērēšu kaut kur citur to naudu, vai tas būs tas veids, no kurienes es ņemšu uzkrājumu. Jo es zinu tādus keisus, kad rekurs nogriez pārtikas budžetu un uz tā rēķina rekurs tagad spēja investēt. Ok, ja tas tev ir fine, tad labi. Manā gadījumā tā nav, man ir svarīgi tomēr arī šī sadaļa. Bet tas izriet tikai tad, kad mēs saprotam, kas ir mūsu vērtības. Jo mana vērtība, piemēram, viena no tām ir veselība. Un veselību es redzu, ka es atbalstu caur veselīgu, kvalitatīvu ēdienu. Un, jā, un tāpēc tas nav kaut kas, kur es ar sevi gribu treidot tagad. A kas ir tipiski, kas ir vēl tāds piemēri citiem cilvēkiem no tās vērtības? Kas ir vērtības? Nu, cits, vai ēdiens, kādam nu, varētu būt sports? Nu, visbiežāk tā ir ģimene. Sports parādās ļoti reti, vai arī tas ir zem veselības, vienkārši kā atsevišķi vērtībā ļoti reti īstenībā. Jā, vairāk tad veselība un aktīvas dzīves. A kas ir līdzīgs tiem cilvēkiem? Tu teici, ir cilvēki, kas reāli būt, sāk taupīt, sāk investēt, viss notiek viņiem. Viņi tā kā sāk, sāk mazāk tērēt, teiksim tā. Un ir cilvēki, kas tāpat tērē visu laiku dafigā. Un, kas ir tiem, kas spēj ietaupīt, investēt, uzkrāt, kas ir viņiem līdzīgs? Nu, zini, man liekas, ka viņiem ir noticis tas klikšķis. Un tas ir nereāli svarīgi, jo tikko man pa ceļam, kamēr es braucu uz šeit, man arī uzrakstīja viena sieviete, kad es jau sen gribu sakārtot savus finanses, bet tur visu laiku kaut kāds cits prioritātes. Tagad vasara, negribas par to domāt. Un te ir tas jautājums, vai kāpēc tad tu īsti gribēji to, vai tas ir tikai ķeksīšu pēc. Un tā kā rekur, es īstenībā redzu baigi daudz par to runā, vajadzētu man arī sākt sakārtot tās savas finanses. Vai rekur kaimiņš teica, jā, mēs tur esam sākši instant. Ko tas nozīmē savas finanses? Nu labi, tu teici definēt mērķi, tu teici saprast, kur tu iztērē. Nu es uztaisu, kā saprast, Excelīt, kā tu iesaki saprast, kur tu iztērē? Nu, man ir savā tehnika, es bišķiņ skatos no cita lēņķa, jo tas, kas ir svarīgi, kā var īsto bildi saprast, ir skatoties ilgāku laika termiņu, ko lielākā daļa cilvēku negrib darīt, jo tas ir čakarīgi. Pildīt, ko tu pirk. Bet tas ir, tā kā, tas ir vienīgais, kas reprezentē to reālo situāciju, jo ja tu apskatīsies, nu, piemēram, pēdējo vienu vai trīs mēnešus, nu, tagad mēs tiekamies jūlijā, jūlijā. Mēs tiekamies jūlijā, un ja tu apskatīsies, piemēram, pēdējos trīs mēnešus, tu man teiksi, ok, es rekordu dāvanās tērēju x ciparu vidēji tur mēnesī. Bet tātad tu būsi izlaidis Ziemassvētkus, tu būsi izlaidis iespējams sievas dzimšanas dienu, kur ir februārī, un vēl kaut kāda šāda te veida lietas, un īstenībā tu sevi apčakarē šajā brīdī, jo tu īstenībā neesi paņēmis visu to bildi. Tāpat arī, nezinu, CSDD apskats. Tu apstīsies pēdējos trīs mēnešus, varbūt tev apskats bija janvārī, un tu tur, nezinu, aizmirst par to pozīciju vai ieliec vispār nulli, un ir lietas, kuras mēs varam izķert tikai ilgākā laika termiņā. Nu, vēlams 12 mēneši. Tā kā gads. Jā. Es divu, gada termiņā jāstāst savu tā kā izdevumu. Kā jā, bet ne visām kategorijām. Ne visām kategorijām. Okay.
mēs to gribam saprast tām kategorijām, kurām ir šīs te lielās svārstības personīgajās finansēs. Un īstenībā tas, manuprāt, ir viens no lielākajiem klupšanas akmeņiem cilvēkiem. Un to es nu, tā kā, gan redzu, gan arī dzirdu no pašiem klientiem, ka tas, kas rada tādu vislielāko nezinu, frustrāciju vai apjukumu personīgajās finansēs, ir svārstības. Jo tas ir jāsaprot, ka mūsu mēneši, janvāris nav tāds pats kā decembris, februāris nav tāds pats kā janvāris, marts nav tāds kā decembris un tā tālāk. Tā kā nav horizontāla līnija mūsu. Visiem jā, nu, dažreiz šitā. Lielā. ir tiešām ļoti liels svārstības. Un ja mēs neiemācamies tikt ar tām svārstībām galā, tad tas, kas notiek, ir vienu mēnesi mums vispējams nav šie neregulārie maksājumi, nu, kur nav tāds SDD apskata, nav sievas dzimšanas diena, un mums ir, bāds, ir rītīgi forši, tā kā es tiegu galā ar savām finansēm, baigais kings, un tagad es tur varu aiziet un varbūt iztērēt, kāds varbūt tur atliek rājkontā apzinīgāk, bet tad pienāk nākošais mēnesis, un tad ir, kur jāaiziet pie higienista, mašīnai apskatē, varbūt mēs braucam ceļojumā, var sakot, turš, ir vienkārši uzšaujās gaisā, un nu, tad labākajā gadījumā mēs izņemam no tā rājkonta, kur mēs domājām, ka mēs atliekam, un no sliktākajā gadījumā, protams, ka tur ir kaut kāda patēriņa kredīti, aizņēmumu un viskaut kas tāds. Tā kā, nu tā ir tāda viena lieta, bet es neatceros, kāds bija tos jautājums. Nu, restīt, tā kā mēs izdarām to, un lūdzu, kā viņas sakārtot? Tad, ko tas nozīmē sakārtot? Jā, ko nozīmē sakārtot? Nu, pirmkārt, tas, ko vajadzētu ieraudzīt, ir ieraudzīt to savu lielo finanšu bildi. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, nu, saprast, jā, pirmkārt, kur paliek nauda, bet otrkārt arī, nu, kas notiek ar tavām saistībām, cik tu maksā kredītos, jo tas ir paradoksāli, bet liela daļa cilvēku, viņi nezina, cik viņi maksā kredītos, viņi nezina, kādi ir kredītu procenti, un viņi nezina, kad beigsies viņa kredīti. Es arī nezinu. Nu, es arī procentu nezinu. Jā, lielākā daļa cilvēku nezina. Hipotēka, nu, okay, tas uz to vēl bišķiņ var pievērt acis, jo tas ir, nu, tas skaitās pie tādiem kredītiem, kas ir okay lielākoties, bet nu tad, kad tev ir kredīts, kuram ir 38% procentu likme, kas tev ir, vajadzētu tie parasti patēriņa kredīti? Tā kā, nu, tie ir ātrie kredīti kaut kādi, jā, tie ir ātrie. Cik Latvijā, kā domā, cik Latvijas iedzīvotājiem ir ātrie kredīti procentuāli? Nav nejausmas. Kā tu ir minēt, cik tu teikt? Nezinu, 30%. Tik daudz domāju? Es domāju tā, jā. Es esmu ņēmis arī vienreiz. Es zinu, neesmu. Kad es Nu, es ņēmu, biznesam droši vien. Nē, es izpār, es ņēmu, lai nopirktu sadarināšanas gredzenes sievai. O, cik jauki! Tas bija vienīgā reize, kad es ņēmu patēriņu kredītu no Citadels, es daudz atceros. Jā. Tas bija vienīgā reize. Bet kāds, man uzraksts, es atceros, tu uzraksts, piesakies, sazvan pič kontā, reāli. Protams. Stunda, divas, tas... Protams, un pēc tam, labi, es nezinu, cik ar to, tu tika ar to galā, bet ir cilvēki, kas rekur par to sadrināšanās grēdzenu, viņi maksās pēc tam 5 gadus varbūt to kredītu. Un tad ir jautājums, okay, tas ir bet okay tas tev, tā, tas bija tā vērts, tā kā tā tavu partneru to novērta, jo nu, tas ir īstenībā bieži gadījums arī, ko esmu redzējis, ka cilvēki apracās, paņem kredītu, nu viņi jau sen ir izšķīrušies, un viņi maksā kāzu kredītu. Tā kā arī tā notiek, un nu, tas ir tāds vaids forši. Jo, jā, Amerikā tas ir rītīgi izteicamās, ka cilvēki ņēma kredītus pirš kāzām, jo tas ir can't afford it, nereāli dārgi. Nu, jā, tur ir pavisam cits cenas tur vispār kosmos. Laulībām, un viņi bišķiņ citā līmenī to, nu, bet arī Latvijā labi, tas notiek, mēs mēģinām, okay, es gribu sākt mazāk tērēt, teiksim tā, ka es apsaucu savus finanses, tur tērēju mēnesī, piemēram, nu, uzliksim, 2000 tērēju. Man ir tur kredīts, es tur tērēju, nu, vot, es tad redzu. Un man ienākumi tur 2200, bet es tērēju divi ienāk, divi tērēju. Un ko man, kā man no tā turpināt kārtot savus finanses? Nu, te atkal nāk tālākā tie mērķi, nu, un tava situācija. Tātad, rekur, ir noteikti personīgo finanšu soļi, pa kuriem vajadzētu iet, nezinu, kaut kādās teorijās, viņi mēdz tur atšķirties, bet man ir savējie, pie kas man liekas visloģiskākie, un pa tiem arī vajadzētu virzīties. Tā kā, rekur, pirmais no tiem soļiem ir sēklas drošības spilvens, nu, jeb tāds pamata drošības spilvens. Kāpēc es izdalu šo te sēklas, jo bieži vien ir tā, ka cilvēki aprēķina savu drošības spilvē, nu, cik tad vajadzētu būt tai summai, un viņa tā, nu, tā kā tur ir četci par skaitlis, tur virs 5000 iespējams, un tad ir tā,
Ai, tā labāk vispār nesakt. un tāpēc tas, ko vajag izdarīt, ir to sadalīt. Un sadalīt to var, rekur izveidojot šo te sēklas drošības pilvēnu, pie kura vajadzētu tad nonākt turbo ātrumā. Nu, tā kā dari visu, lai tu pie tā nonāk, piemēram, mēnešu laikā. Pārdod... Kas tas ir parasti? Viens mēnesis izdevumi, divi mēneši, kas tas ir? Tur nav pat izdevumu, tas ir vienkārši summa līdz 1000 eiro, parasti to sāku. Atkarībā no situācijas, kādam, ja tur iespējams jau ir tas 1000, tātad tas ir līdz 1000, kādam tur varbūt, jā, ir ļoti daudz vēl tieši lielie kredīti, tad mēs to summu arī, tā kā tur ļoti individuāli nav tāda super. Sēklas drošības pilvēns 1000, ok. Jā. Kas ir drošības pilvēns tad? Kas ir drošības pilvēns? Tas ir pēc tam, vai ne? Tā kā lielais? Nu, jo šis ir sākums. Jā, ir sākums. Jā, tad otrais solis ir atbrīvošanās no dārgajiem kredītiem. Tā kā, rekur, tātad, ja tev ir palikuši tie 200 eiro pāri, tātad sākotnēji tu viņus virzi katru mēnesi tam sēklas drošības pilvenam, ja tev nav citu opciju, kā pie viņa nonāk turbo ātrumā. Otrais solis, tad var būt šis te, atbrīvoties no ātriem kredītiem, tad tu katru mēnesi tos 200 eiro, kas tev bija papildus, tu viņus virzi tālāk. Un kas skaitās ātrais kredīts, cik procenti likuma tā ir? Dārgais kredīts, nevis ātrais, bet dārgie. Nu, visbiežāk tie ir kredīti virs 6-7%. Kāpēc tā? Tāpēc, ka, nu, tur jāskatās ir alternatīvi, ja tie 200 eiro tev aiziet kaut kādā brīdī investīcijās, nu tad tajā brīdī, ja tas ir zem tiem 7%, tad tu iespējams var nopelnīt labāk caur investīcijām, nekā tur maksāt tos kredīt, nu tā kā maksāt ātrāk to kredītu nost. Bet man liekas realitātē visiem vajadzētu tos ātros kredītus tikt vaļā, taču kaut traktu. Nu jā, nu rekur, ja tie ir 38% vai 19% vai 10%. Tas ir mēnesi vai gadā, tie parasti procenti? Mēnešu. Mēnešu? Tas nozīmē, ka aizņemies 1000, nākšā mēnesi 1300, pēc tam 1600. Nu, tās jau ir tieši tas, zin kā, mēs runājam bieži vien personīgajās finansēs par tādu lietu kā saliktie procenti, bet viņus visbiežāk piemin, runājot par investīcijām, nu, kas nozīmē, ka tavs eiro pelnās uz nopelnītā eiro, tā kā ļoti strauši tas pieaugums ir, kur arī ir viss tā ilgtermiņa investēšanas jēga, bet tas, ko cilvēki aizmirst, ka arī kredītos, arī šie tie saliktie procenti strādā tikai pret tevi. Tagad aizmirsu, man liekas, ka Einšteins to ir teicis, vai man negribas samalot, bet nu, ka tie, kas apgūst un saprot salikto procentu spēku, jā, tie ir tie, kas nu, tā kā var dzīvot zaļi, bet tie, kas to nesaprot, tie ir tie, kas maksās visu mūsu par to. Nebija tā, ka Latvijā viņi nogriež tos kredītus crazy procentus? Man nebija likums kaut kāds, ka viņi tā kā samazināja? Es tas kaut ko dzirdējis, neatceries? Nezinu. Jo kādreiz tur nebija regulācijas, man liekas, tiem kredīti iestādēm. Tad cik liels procents varbūt? Jā, viņi cieta kaut ko nogriezumu. Godīgi sakot, neesmu dzirdējis, tāpat viņi ir lieli. Tāpatās arī kaut vai ierastie tur mūsu Komercbanku, pat nerunājot par ātrajiem kredītiem, jo kurš tur rekur par grēdzenu, tu droši vien arī maksāji, nu, tur 15% vai 18%, nu kaut kas tāds droši vien. Tad pirmā lieta – sēklas drošība, otrā lieta – atbrīvoties no dārgajiem kredītiem. Kas ir trešā lieta tad ir tas pilnais drošības pilvēns. Jā. Cik tas ir? Nu, zin kā, es tur pieeju diezgan tā padziļināti tam aprēķinam un ļoti individuāli, jo tur ir vairākas lietas, kas ir jāizvērtē. Mēs baigi daudz varam dzirdēt par tiem 3 līdz 6 mēnešu ienākumu apmēru, un tas ir tāds general rule of thumb, kas tā. Ir... Piņemam 20-gadīgu cilvēku, kam nav ne tur sieva, ne bērni, viņam būtu viens cipars, un paņemam 35-gadīgu vīrieti, kam ir 3 bērni, kas viņam būtu? Vot tā arī ieliekam perspektīvu. Jā, bet es tev nepateikšu ciparu. Es tev pateikšu, jo ir reāli seši tādi jautājumi, kuriem es izeju cauri, kas ietekmē to. Nu, re, kur ir viens jautājums, ir vai tu esi vienīgais apgādnieks, nu, tu kā varbūt tev ir sieva, kura nestrādā un 3 bērni mājās, un tādā tavam drošības pilvenam vajadzētu būt krietni lielāk nekā manējam, ja es, re, kur, nezinu, dzīvoju ģimenē, kur ir 2 apgādnieki, un varbūt mums nav bērnu. Nu, tā kā pilnīgi cita bilde. Tāpat arī, vai tev ir nekustamais īpašums. Tas arī izmaina to, cik lielam tev vajadzētu būt drošības pilvenam, jo, nu, tā kā neviens tavā vietā nenomainīs tā ūdens boileru, ja tev saplīsīs ūdens boilers, tāpēc drošības pilvenam arī pēc būtības vajadzētu būt lielākam. Okay, labi. Tad vēl ir jautājums, vai tev ir šie te dārgie kredīti. Ja ir, tad arī tam drošības pilvenam iespējams vajadzētu būt lielākam. Nu, ja nu, tu esi darījis Adžgārdu, nekā es stāstīju tos sos, ja tu neesi vēl no viņiem atbrīvojies. Arī te drošības pilvenam ir jābūt lielākam, jo nu, tev ir jāspēj sevi pasargāt. Tāpat arī, vai tu jūties stabili savā profesijā, savā darbā, vai tu jūti
jūti, ka tu pietiekami ātri varēsi atrast darbu, ja tu, nezinu, tev būs viņš jāmaina. Un tā kā šie ir jautājumi, man, es pat esmu izstrādājis tādu kalkulātoru, kur katrs no šiem jautājumiem iedod izsvarojumu tam drošības pilvaram. Tev patīk Excel tabuls jau jūt. No, kind of, jā. Es jau jūtu tā, ok. Man arī patīk. Šis labs. Jā. Bet iedomā kaut, kādu, iedomā kaut ko, lai kāds, kas klausās, viņš tādā ziņā domās, nu, piemēram, neko neiedev. Blā, viens, divi mēneši, trīs mēneši, kas Nē, nu tie vienmēr ir trīs mēneši. Vismaz, trīs jā. Izdevumi, jā, un te arī svarīga piezīme, ka visbiežāk tiem vajadzētu, nu, tomēr skatīties uz tādiem obligātajiem, fiksētajiem un tādiem ikdienas izdevumiem, nu, var sakot, obligātiem. Nu, nevajag tur, ja tu investēji tur 300 eiro, tev nevajag uz tā uzreķināt drošības pilvenu virsū. Nu, tā kā, okay. Ja tu nedzīvi no algas līdz algai, jā. Pamat izdevumi, kas tev iet prieš dzīvošanas, neskaitot investīcijas, ok. Jā, nu, pieņemsim reiz trīs, nu, rekur, tātad tu tērē 1500 eiro, reiz trīs, 4,5 tūkstoši. Un kur es viņu nolieku? Viņu parasti liek atstāju kontā vai divu kontu vai kā labāk darīt? Nu šits ir baigi īstenībā. Man liekas, ka par to tik daudz runā, bet vēl aizvien ar to pieļauj ļoti daudz kļūdas. Jo tas, kas ir jāsaprot par drošības pilvenu, ka tā nav nauda, kur tu ieliec investīcijās, tā nav nauda, kur, par kuru tu iemaksā pirmo maksājumu dzīvokli, lai nopirtu, un tad man saki, ka dzīvoklis ir tavs drošības pilvenis. Nē, es tam nepiekrītu. Absolūti, nē. Tā Protams, ka dāri, jo viņi saka, nu kā, man taču ir nekustamais īpašums, bet tad saka, ok, tev rītā, nezinu, jā, tās medicīniska manipulācija, kur tev vajag 3000, nu tikko man klientam nolūz zobs 3000. Ok, nu tā kā, ko darīs, pārdos savu dzīvokli, lai dabūtu 3000, nu droši vien, ka nē, tāpēc pēc būtības tai naudai ir jābūt pieejamai. Un tās, kur tad viņu glabāt, nu īstenībā visu laiku bija tā, ka tas ir krājkonts, lai, diemžēl, lai cik skumīgi tas būtu. Jā, nu, tur jāizvērtē, vai tas ir ok, bet vēl viena laba metode ir to drošības pilvenu vispār nolikt nos no sava redzesloka. Tas ļoti daudziem arī palīdz, jo... Neredzēt viņu, ne? Neredzēt, jā. Ne? Jo, nu, daudziem ir šis tā, ka tu redzi, ka tev tur stāv tā nauda un ir vienkārši, gribas iztērēt, nu, tā kā, ja ir kaut kāda situācija, jā, labi, pēc tam atlikšu, nu, protams, ka neviens viņu neatliek visbiežāk, un tāpēc, jā, ir vai nolikt citā bankā, bet tagad, burtiski šogad ir aktualizējusies arī iespēja to drošības pilvenu, piemēram, ielikt krāju obligācijās, kas ir tāds arī īstenībā labs instruments, viņš nebija līdz šim aktuāls, jo tur viss bija pa nullēm. Bet šobrīd tur, nu, piemēram, noglabājot šo drošības pilvenu, tu aizdod naudu valstī. Un līdz ar to tas skaitās droši instruments, un kamēr būs Latvija, tikmēr būs tava nauda pēc būtības, un tur ir tā, ka tu noguli to naudu uz termiņu, nu, piemēram, uz 12 mēnešiem, un šobrīd tur ir kaut kāda dažas dienas atpakaļ bija 4,1%, kas nav slikti. Nu, tā kā ir īpaši priekš drošības pilvenu, kuram vispār nevajadzētu taisīt naudu, bet nu, tā teorētiski. Viņi var diezgan droši būt tur, jā. Jā, viņi var izvilkt ārā. Vai... Un tu vari viņu izvilkt ārā, un tev nav nekādas soda sankcijas par to, vai nu, tu vienkārši neiegūsi to potenciālo atdevību. Okay. Varbūt, Vladu, ja tu vari apsties, cik ir Latvijā uzkrājumi vidējiem cilvēkam, varbūt, ne? Vai tas būtu interesanti. Bet mēs ejam spriekšu, kamēr Vlads meklē, restīju, ir drošības pilvens. Kas ir tālāk? Tālāk, šis būs jāskatās individuāli. Nu, mans mērķis, kas teica, 2000 mēnesi, lai ienākumu man ir no aktīviem. Jā, nu šajā brīdī var sākt skatīties uz investīcijām, okay. Kur ir iespēja atgūt iedzīvotāju ienākumu nodokli. Tā, kas tas tāds ir? Kas ir iedzīvotāju ienākumu nodoklis? Tas ir tas, kas maksā valstī, kas maksā jau visu. Jā, jā okay. Tad nu, principā visi, kas strādā Latvijā un maksā nodokļus, tie maksā arī iedzīvotāju ienākumu nodokli. Un jā, tad Latvijas valsts zinot, ka lielākai daļai cilvēku nebūs pietiekami ar to obligāto summu, ko mēs maksājam savās pensijās, tas ir pirmajā un otrajā pensiju līmenī, jo pēc teorijas, pēc kādām kalkulācijām, tad skatoties, cik tu dabūsi savā pensijā, pēc tā, ko tu maksā obligātu pensijā, tas ir provizoriski kaut kādi 40-50% no tavas pašreizējās algas. Vai pirms algas, nu, no algas pirms tu aizēji pensijā. Nu, respektīvi, ja tu esi pieredze uzbūvējis savu dzīves vai tā, ka rekur tu dzīvo no 2000, nu, tad tev hops, 1000 tagad turpmāk jādzīvo tavā pensijā. A, tā manā pensijā būtu 1000? Jā. Jā, nu tā kā tas pat ir optimistiski, manuprāt. Būs izrēlta, būs mazāk, vai ne?
Nu, to ir grūti pateikt. Nu, tā ir tāda provizoriska kalkulācija, bet nu, tā, ka tu vari sagaidīt, ka tu dabūsi tik pat, cik tu saņem šobrīd algu, droši vien, ka kad iet pensija, cik gados vīrieši tad iet Latvijā pensija? 65. Daudz, 65, man teica, vai tas daudz. Un pēc tu teici, vai dabūt apakaļ iedzīvotā ienākuma nodoli? Jā. Ko tu nezinu dabūt apakaļ? Tad to var izdarīt. Nu jā, ko es sāku stāstīt, tad jā, valsts saprat, ka nebūs ar to pietiekami, tāpēc viņi ir izveidojuši tādu foršu iespēju, manuprāt, kā, nu, tā kā atbalsta to, ka tu pats arī maksā savai nākotnē. To tu var izdarīt caur diviem instrumentiem, trešais pensiju līmenis un uzkrājušā dzīvības apdrošināšana. Un caur šiem te instrumentiem, tad veicot iemaksas, nu, piemēram, tu gada laikā iemaksā 1000 kādā no šiem instrumentiem, un gada pavasarī, kad tu iesniedz gada deklarāciju, automātiski tu saņem 20% atpakaļ no šīm veiktajām iemaksām. Tātad no 1000 eiro tu 20% garantēti dabūn uzreiz atpakaļ. Kur paliek 800 eiro? Nu, tas veido uzkrājumu. Un arī tie visi 1000 jau paliek tur un veido uzkrājumu tavai nākotnē. Ne jau tu dabūni atpakaļ no tā, ko tu iemaksā. Nu, tā kā neburtiski. Tu dabūni kā nodokļa atmaksu. Vairāk kā 1000 eiro? Var. Var 10, 20 arī? Tas ir tas, ko mēs rēķinam. Nu, nē, tur ir tādi griezti, loģiski. Kad, man likās, gadā liec 20, jā, tad dabūt 200. Nu, sweet spots riktīgs. Tā nav. Ir noteikti arī griezti, un tie griezti ir vai 4000 mēnesī, 4000 gadā. 4000 gadā vai 10% no tavas bruto algas. Vai 10%. Tāpēc mēs tur izrēķinām, nu, tā kā, kas ir tā summa, ko tev vajadzētu konkrēti maksāt. Un tā iet, lai es pareizi saprotu, ja es investēju 4000 gadā, es iemaksāju savu uzkrājošo dzīves apdrošināšanu, skaitās. Tā tas skaitās tas, jā. Jā, vai trešais pensiju līmenis. Vai trešais pensiju līmenis. Es iesniedzu gada deklarācijas 21% atgūšu no tās. 20% atgūšu. Jā. Un tā pārējā nauda krāsies, un viņa man būs pieejama, tā ka man ir 65? Uzkrājošā dzīvības apdrošināšana tev būs pieejama pēc 10 gadiem. Sākot ar pēc 10 gadiem, tu vari piekļūt tai naudai. Nu, principā tas ir, tāpēc arī labs variants cilvēkiem, kas nu, grib paši pieņemt lēmumu kaut kādā ziņā par savu naudu. Tas man ir saistošāk, jo trešais pensiju līmenis savukārt ir pieejams gan no 55 gadu vecuma. No 55 Jā, nevis no pensijas, bet no 55 gadiem. Bet pēc 10 gadiem tā nauda būs tikai tic, kas investē, vai viņa tikai vēl tur kaut kā uzbūs lielāka summa? Nu, viņa tiek investēta, tā kā viņa tiek pārvaldīta. Tas, kur tu esi izvēlējies, kur šo naudu ielikt, viņa arī viņu pārvalda un reinvestē. Protams, tā kā tur varētu veidoties peļņa, bet nu, tur arī ir augstākas komisijas. A, kādi ir vēsturiskie dati tur uz to? Godīgi sakot, es nezinu, kāda ir vēsturiskā tā peļņa, jo galvenais fokus šajos instrumentos ir tie 20%. Tas ir galvenais, kāpēc mēs to gribam. Tāpēc arī tas dar cilvēkiem, kuri maksā nodokļus Latvijā. Ja, ja nemaksā, tad šādu instrumentu mēs parasti neizskatam, jo viņš apetelīgs ir tikai līdz tam brīdim. Nu, tas ir dēļ pašreiz esošajām komisiju apmēriem, kas ir šajos tā, šādars, instrumentos. Nu, labi. Nu, tur mēs varam tikai 4 gadā ielikt. Jā, nu es to saucu par tādu free money, jo nu, pēc būtības, jā, tas ir ļoti, ļoti vienkārši, to var darīt tik viens. Un īstenībā lielākai daļai cilvēku arī mēdz ar šo pietikt, jo nu, tā kā, tie griesti nav tik viegli sasniedzami visiem, jo tas ir, tā kā tev no savas bruto algas jāatliek 10%, un ne visi to ir spējīgi izdarīt no gada griezumā. Jā. Vai arī, ja tas ir 4000 un, gadā, tad tas ir tipa reiz cits mēnesī, tas ir dalīts. 333. Jā, ok. Ok. Jā. Nu, tu vari iemaksāt arī vienā reizē gan. Tu vari 31. decembrī ielikt 4000, jā, martā dabūt 20%. A, martā? Jā. Nu, mārts, aprīls, mājas, kad tur tās deklarācijas. Man iedomājās vēl projām. Man bija interesanti. Es nebiju pabeidzis savas gada deklarācijas par 19. 20. 21. gadu. Un man bija pārmaksas, man 19. Gadā bija 50 eiro pārmaksas, to man vits uzreiz ieskaitīja. 20. 21. 22. Gadā bija 500 eiro pārmaksas, un to vēl nav ieskaitījuši. Jā. Un tas uzreiz tāds, oh, ja tur ķipa virs sotek, viņi tiepa neskaita, viņi tur neko nesaprot, ko dara. Pareiz, man uzreiz tāds likās, ko? Nu, tā kā tāds, kas pasies? Jā, tur diezgan ilgi tā nauda man stāvēt. Bet ja 50 uzreiz bija, es iesniedzu visus viņus vienā dienā. Un, jo zini, kāpēc tad notika, es tāds skaros, manāk paziņojums vidā. Un tur rakstīts, mēs tev, tā kā tu neesi atbildējis, neesi izdarījis tās lietas, mēs tev iesaldēsim visus tavus kontus. Un es tās lasu, tās domāju, ko tu runā? Un izrādās, es biju vienkārši 2018. Gadā reģistrējies kā
Ah, pašnodarbināties. Jā, jā, o tas, o tas. Uz sevi kā, nu, tipo uz niks. Jā. Es neko neesmu darījis, ne tur ienāku, ne tur, nu, nekas tā nav. Okay. Un tad, nu jā, tas tā izbijos, nu, kas te notiek? Kā var tā izdarīt vienkārši tā pēkšņi, tipo. Labi, es uzzinīju, viņi izskaidroja, pa ko tas ir. Es tāds iesniedzu tos, un tad viss kārtībā. Lapiķis atradās, jā? Ne, nu, vēl nav atsūtījuši, jo pagājis kaut mēnesis jau pagājis, nu, es tāds baigi. Jo to pirmos 5 nervi ieskaitīja nedēļas laikā, tas, nu. Tur diezgan neizprotam, tā sistēma priekš manīm ir, es nezinu, kā viņi tur to operē. Jā, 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 ir diezgan ilgi. Mēs man liekas, vispār pirms diviem mēnešiem iesniedzām vēl nav. Tā kā tas tur nav tāds. Interesanti. Tagad, tagad man bija jāmaksā, jā? Jā, man reāls stāsts ir. Kā, man bija, man liekas, 2022. gadā vai 21. gadā, man bija nodokļu parāds uzņēmumam 36 tūkstoši. Es nebiju spējis samaksāt algu nodokļus. Pat ne PVN, bet algu nodokļus. Man bija kaut kā baigi sakrājies. Un nu es tā kā tur plānoju, kā tur darīt un kā. Un es tur kā liku to naudu nevis nodokļos, bet liku marketingā, lai ģenerētu vairāk naudu. Un tad man bija tāda situācija, mēs bija kavējis to maksājumu jau 2 mēnešus, man liekas. Un man piezvan Vits un pasaka, respektīvi, ja netiks veikt maksājums, mēs jūs iesaldēsim kontus. Un es tos domāju, kāds sakars? Un tad es noskaidroju, ka izrādās, man uzņēmums reģistrēts Saldu, nu Saldus novadā, kur ir tik mans tie uzņēmumi, un tur viss ir tur kā droči. A izrādās Latvijā, Rīgā, tur vispār, nu, tik maz vid darbinieku, tik daudz uzņēmumiem, tur neskatās neviens. Tur citi vienkārši dzīvo parādiem, tur entos gadus, un nekas nenotiek. Un man bija tāds, cipa, kas tas notiek? Un, protams, es jau ko darīju? Mēs paprasēju, es teicu, nu, davai, nē, nu, man kaut kā plānu, viņi tā, nu, labi, vismaz kaut ko maksā, un es tad sāku maksāt, bet man tā sajūta bija tāda, ka man tā kā tulīt visu viņi dod iekšā. Pie durvīm. Nu, jā, un es tajā laikā arī maksāju kaut 10-20 tūkstoši mēnesī, tad es nodokļos, nu, jūs, brāc, ko, šitādi attieksim. Un tagad, kad es jau izrādās kaut kā man bija darbinieca padev zini, ka man ir jāiesniedz tas, un es dabūju kā apakaļ varu, un vēl tā ir, un es vēl neslēgs, kā kaut kā kaut kas neiet tur kopā. Kaut kā dīvaini. Es nesaku, ka nevajag maksāt nodokļus, es tā galīgi nesaku. Es domāju, ka ļoti vajag maksāt nodokļus, bet man likās interesanti tas, ka tad, kad man jāmaksā, man nenāk pretī, bet man pasaka, ka man to visu iesaldēs. Tad, kad izrādās, ka viņi man gribētu sūtīt naudu, they don't do it, un arī man grib apsaldēt visu, es nesaprotu kaut kādī vai. Jā. Tā kā tā pieredze nebija īpaši laba. Bet tas, jā, man pieredze ar to parāda. Bet labi, tad tā, kad teica ceturais solis, investēt uzkrājošā dzīves atdrošināšanā 4000 gadā. Es spēju to izdarīt, piemēram, kas ir nākošais solis? Nākošais solis tad gan ir, bišķiņ jau var sākt skatīties vairāk no savām prioritātēm un vērtībām visu šo te, jo tad tur ir pa lielam trīs soļi paralēli, kur vai tu maksā bērna nākotnē, vai tu investē citos instrumentos, vai nu tu atmaksā hipotekāru ātrāk, ja tu to gribi. Bet nu, īstenībā te nav vainu, kā es pateicu, bet tu vari sākt veidot tur balansu. Ok, kur es gribu bišķiņ investēt, bet es gribu sākt arī bērnu nākotnē. Kas nozīmē īsti? Nav... Man vienkārši drīz būs bērns. Kas nozīmē investēt bērnu nākotnē? Nu, ir cilvēki, kuri grib sākt taisīt uzkrājumu rekur bērnā izglītībai. Tā, lai viņš rekur 18 gados, viņš saka, mamīt, es gribu tēti, es gribu studēt ASV. Man vajadzēs tur, nezinu, 50 tūkstoši. Okay. Nu, dažādi scenāriji. Labi, varbūt arī tepat grib studēt, bet vienkārši, lai viņam nu, tā kā iedotu labāku starta punktu. Bet tas jā, ir vienkārši likt naudu krājkontaķība? Nē, tur arī tu ir tādi bērnu uzkrājumi. Tur arī ļoti daudz instrumentu. Var arī vienkārši caur tāpat, atkarīgs, ko tu pats dari. Mēs, piemēram, investējam indeksa fondos arī, tā kā ETF-os, un tā kā mēs redzam, ka mēs arī caur to veidojam uzkrājumu saviem bērniem. Bet tikpat labi ir arī tāda uzkrājuša apdrošināšana bērniem. Tas arī ir caur to, kur var dabūt tos 20% atpakaļ. Bet nav viši tie tevi uzkrājuša apdrošināšana. Nav tur tā, ka tu nereāls komisijas viņu vāc, un tur vienkārši tāds skems tas principā. Tur ir tā, ka ļoti rūpīgi ir jāskatās, kur šis līgums tiek slēgts, jo tur ir pakalpojums sniedzēji, kur var būt šis te skams, un patiešām tur ir kosmiskas šīs komisijas. Jā, tur ir tādi. Tāpēc ļoti rūpīgi šis ir jāapskatās. Ja trešā pensiju līmenī nav šādi te skameri, tad uzkrājošajā gan ir, tāpēc tur rūpīgi ir jāapskatās šī informācija par tām komisijām. Jā, jo nu, viņi var atšķirties 5 reizes tās komisiju apmēri. Tā kā, jā, tur kas ir kaut kas tāds, kur tu iesaki? Zini kādu brendu, ko tu var ieteikt?
Es pati izmantoju Svedbanku. Atzināju, ka Latvijā Svedbanka ir pelnošākais uzņēmums. Nezināju, ka viens no, bet ka top viens, es nezināju, bet tas man nepārsteins. They make so much money. Jā, es pārvaldu savu naudu, es pārvaldu uzņēmumu naudu, un tāpēc es jau iedomāju, es vācu, ja re, kur es, man tie uzņēmumi, ar kuriem strādāju, un vēl klienti, es arī redzu, cik samaksā, tā kā es jau redzu, cik samaksā. Visu laiku visi. Un iedomājies, jā. Simti tūs ir cilvēki. Jā, un visi kredīti, un visi. Uz kredītiem, viņi svērēja, man liekas, tā naudas kredītiem. Nu, loģiski, re, kur tev ir tie 30%, protams, ka viņus to pelna. Tā kā tu uzdāvini savu naudu bankai. Kāda maldziņa nosadzēja. Kā bija Jewish spīgla? Kā ir latviski Jewish? Ebreji. Bet ebreji saka, banks the best business. Just lend people money, dod naudu. Un tu tāpakaļ prasa vairāk. Un viņi nevar atmaksāt atņēmi viņiem to, ko viņi nopirka. Tāpēc jau visos tajos topos ir arī bieži šie ātro kredītu aizdevēji. Un viņiem viss notiek. They make money. Ok. Nu jā, un tad es tevi, tad reidzi bērna nākotnē investēt, hipotekāru atmaksāt, un tad man nāk tas baigi labā ideja, ko tu man nu, teici, ko mēs runājam iepriekš. Nu es tevi, kā zināt, ko labāk darīt? Vai nu atmaksāt hipotēku, vai arī nu, investēt vai nu indeksos, tur real estate, nu nekas no īpašumos un blablabla. Bet kā aprēķināt? Tu teici, tevi laba ideja. Es tam izmantoju kalkulātoru, reāli lieku kalkulācijās šos te ciparus, lai saprastu, tā kā es modelēju, kāda ir man provizoriskā atdeve, ja es, nu, pieņemsim, man rekur paliek 400 eiro brīvī mēnesī, kur tiem darīt, rekur. Un es izmodelēju abus scenārijus konkrēti ar cipriem. Es nemēģinu tur kaut ko meditēt un izdomāt un improvizēt. Nē, esmu cipara cilvēks. Es ielieku kalkulatorā un es saprotu, kā, cik būs mana atdeva nu, 30 gadu griezumā, piemēram. Kas man būs izdevīgāk? Rekurtuši 400 eiro mēnesī ielikt hipotēkā vai investēt? Bet nebūs vienmēr atbildi investēt? Labā. Nu, jā. Lielākoties, jā, bet nu šeit ir būtiska niansa. Jautājums, vai tu to darīsi. Un tas ir tāds lielākais klupšanas akmens šajā te lēmumā, jo nevienmēr jau ir lēmums par to, vai investēt, atmaksāt hipotekāro, bet trešais vienmēr ir, jā, to iztērēt. Un tas bieži notiek, ja tev nav un tā kā dzelžojums mērķis, dzelžojums disciplīna, vai vienkārši sistēma, kas to atbalsta, un tev nemirdz acis par to, par to mērķi, uz kuru tu ej, tad nu, liela iespēja, ka tu to vienkārši iztērēsi. Un ja, protams, ka ir arī šis piedāvājums uz galda, tad labāk maksā hipotekāro, kur tev, nu, tā kā tu esi uztaisījis automātisko maksājumu, lai tev tā nauda aiziet. Jo, nu, tur tu mazāk improvizēsi. Ja no investīcijām tu kaut kādā brīdī var izņemt ārā, iespējams, nu, tas ir vieglāk nekā tagad aizies pie bankas paprasīt savu hipotekāro atpakaļ. Taču nevar. Nu, jā, nu, protams, ka nevar. Un līdz ar to, nu, šis te ir jāvērtē tīri, nu, jā, cik tu varēsi pie tā pieturēties, jo mēs, piemēram, mēs dzelžojumi zinām, kad mēs neplānojam ņemt ārā no savam investīciju, ja mēs to darām ilgtermiņā, un jā, mēs esam pārliecināti, ka mēs to neiztērēsim. Un tāpēc, tā kā, jā, mēs redzam, ka mēs veidojam šo te uzkrājumu savās investīcijās, un ja vaig, nu, tā kā vispār visi striķi trūks, tad mēs ar tām investīcijām, nu, varēsim samaksāt to hipotekāro kaut kādā brīdī. Nu, mēs nonāksim līdz tādam punktam. Bet, jā, nu, tā ilgtermiņā saliekot, izdevīgāk ir investēt. Bet, nu, te arī ir jautājums, kā tu investē, nu, jā, jo arī investīciju veidi ir ļoti dažādi. Un sarežģīti tas nav. Tur es galīgi nepiekrītu tam, ka ir sarežģīti. Tas ir tāds mīts par investēšanu, ka tas ir sarežģīti. Bet, nu, zin kā, mēs baidamies no tā, ko mēs nesaprotam. Tas ir ļoti izteikti investīcijās. Un tāpēc es īstenībā vienmēr arī, man nesen bija viena klienta, kas man arī bišķiņ īstenībā pamainīja to manu redzējumu, jo nav jau tā, ka visiem tagad ir jāinvestē ETF-os. Nu, nē, tā nav. Lai gan mēs ļoti daudz dzirdam par šo instrumentu apkārt, nu, ja tu palasīsi grāmatas, tāds jaunāko literatūru par investēšanu vai apskatīsies, ko dara bagātākie cilvēki, kas ir, nu, tādā ilgtermiņā sasnieguši savu bagātību, tas ir izmantojot šos te ETF-us. Tas ir statistiski, nu, tā kā viens no labākiem, drošākiem instrumentiem. Nu, cik drošāk, es nevaru tā teikt, jo jebkādas investīcijas ietver risku, bet nu, tā kā liekot visus paplātīt, tas ir viens no tādiem labākajiem, manuprāt, instrumentiem. Bet tajā pašā laikā, kas ir jāsaprot, jā, man daudz sarunas par šo te, un ir, piemēram, situācija, ka cilvēkam ir 32 gadi, un viņam ir savs biznesiņš, nu, tā kā, kurš kaut
nu, tā kā iet, kaut kas notiek, ir kaut kāds sekotāju skaits, un bišķiņ tur vajag pieliet degvielu, bet, bet vispār tā kā tur ir potenciāls. Un tad man prasa, ok, re, kur man ir tāda summa, ko darīt? Nu, tā kā, un tas nenozīmē, ka tev tagad jāieliek visu tā naudu ETF-us. Iespējams, tajā brīdī tev labāk ir investēt tajā biznesā. Nu, tā kā, re, kur tev ir 3000 brīvu, piemēram, tas ir reāli konkrēta situācija pirms divām nedēļām, mana saruna. Un tā kā investēt biznesā, un tas ir arī sevi visdrīzāk, savās zināšanās, un kur tu no tā iespējams mēnešu laikā dabūs. Bet, nu, protams, kad arī biznesā, kā tu zini, var investēt ļoti dažādi, var izšaut vienkārši gaisā savu naudu un no tā neko atpakaļ nedabūt, un ir jēdzīgas investīcijas arī biznesā tieši tajā skaitā. Un tāpēc, protams, arī tur nekad nav nekas garantēts, bet nu, man, biznesā, man liekas, tas viss ir daudz vienkāršāk. Ja tu strādā, tad tu dabūji rezultātus, ja tu nestrādā vai no visu pasauli, tad rezultātus nedabūji. Un arī, lai tos 2000 dabūtu mēnesī, tas jau var nozīmēt, ka 2000, ja ņemam 10% jau gadā ienākums, nozīmē, tas ir reiz 10, 20 un tad vēlreiz 10. Sanāk, I lost, jo es nezinu, ko tu rēķi. Vai tev jābūt investētām ot tur 200 tūkstoši eiro, lai tu varētu dabūt 10% gadā, pieņemsim no indeksiem. Mm-hmm. Nu, pieņemsim, tur varbūt var dabūt 10. Es nezinu, vai tur var, bet varbūt var. 10% gadā, un tad tu jau paņem ārā visu laiku to, ko tu dabū. Un tad, pieņemsim, man kas nāk prātā par šitām lietām, jo es atceros, tad, kad es sāku to uzņēmēt darbību, vai sāku ko šito darīt, sardā domāju to investēšanu, un tu man baigi palīdzēja tas, kad es nevis jau investēju, bet es laiku grūdu naudu sevi, lai dabūtu prasmes, tieši kas man palīdzēs, nu, vairāk taisīt naudu. Tieši tā. Man problēma atkal, es dabūju tās prasmes, es sāku palīdzēt vairāk naudu, bet es atkal sāku tērēt, nu, tā kā tikpat daudz, un es tādēju to mēģinu uzlabot, un arī tagad tu teici, nu, tie objekti, kur investēt, piemēram, daudziem patīk, ko tas nekustamais. Ar nekustamā īpašumā, man liekas, ir reāli, ir nemaz nav tik viegls tas pirmais solis. Protams. Jo es arī tādēju biju skaidrs dzīvokļus. Jā, tur ir daudz lielāks. Es biju skaidrs dzīvokļus. Nu, tā kā grausti reāli pa 15-20 tūkstoši, ko tu var atrast, ko tu var it kā nopirkt. Bet, nu, viņi čīsta grausti. Nu, tādi, tur kāpņu telpas dirsā, viss slikts. Bet pat rīzini varēja dabūt jau kaut ko tādu, kas nav tik liels grausts. Nu, es runāju par Rīgu. Varbūt saldu tur Liepājā, varbūt savārāk. Un tas ir jau liels solis. Nav tik vienkārši, ne, tur jau... Nu, tur ir daudz aspektu. Jā, tur ir daudz aspektu. Tas nav tā vienkārši, ai nopiršu dzīvoklīti un izīrēšu. Nu, nav tas tik vienkārši. Jo man bija nesen tas Tomas Krālaus, kas ir to kripto. Nu, viņš jau tur ir tik par to kripto, saka. Nu, ja runa par to, kur tev ir... protams, tur ir daudzies lielais risks, bet realitāte tāda, kad ir pieduši, piemēram, investētajā graustā īpašumā 30 tūkstoši, tad 300 eiro mēnesi ienākumi, kas ir, teiksim, 10 projekta gadā, labākajā gadījumā, būsim reāli 6-7, tad, kad tu kaut ko iztērēs, vai arī tu riskēji iegrūžot 30, kaut kādā bitcoinā, un moši viņš būs 100, tad 3x, un kas varbūt 2 gadu laikā. Tas man liekas aizdomāties. Tas, kas man ir saistošāks, piemēram, tajos pašos ETF-os, nekā, piemēram, nekustamajā īpašumā, mēs šobrīd neinvestējam nekustamajā īpašumā, es nesaku, ka mēs nekad to nedarīsim, mums īstenībā interesē, bet vienkārši šobrīd mūsu dzīves apstākļi ir tādi, ka mums tā kā nav iespēja tam pievērsties, viss kaut kas notiek, un tāpēc mēs vairāk esam uz tiem ETF-iem. Un, tā. Ko tas ETF-s nozīmē īsti? Tie ir biržā tirgoti fondi. Fondi ir. Indeks fondi ir? Jā, tā kā ir indeks fondi, un šie te biržā tirgotie fondi, viņi atspoguļo to, kas notiek tajos indeksos. Okay. Tas tā kā atspoguļojums tam. Un, nu, vienmēr cakot, tas ir, jā, vienā ar vienu investīciju tu investē vairākos uzņēmumos pēc būtības. Nu, tur ļoti dažādas. Jā, ir arī indeks, tā kā ir ETFs, kurš atspoguļo, re, kur S&P 500. Jā, ok, saprotu, tas tagad tāds fonds. Jā, jā, un tad tur iekšā ir, piemēram, re, kur 500 lielākie ASV uzņēmumi. Un tu īstenībā tā kā jau pēc būtības kaut kādā ziņā diversificē to savu portfeli tikai šajā ETF-ā jau iekšā. Kas, nu, var pasāstīt, jūs liekat katru mēnesi tur naudu, viņi kaut kā tur jau vairāk paliek, mazāk paliek, kas būtu kā tas noteikti var papasnāt? Nu, zin kā, es tev varu pateikt godīgi, ka es tam nesakoju līdzi. Ok. Nav tā, ka es katru rītu pieceļos un apskatos, šodien ir lejā, un tam man viss dienas liks garīgais. Nē, es apskatos Brās. Ļoti reti. Mani kripto draugi vienkārši slimi ar to. Jā. Visu lai skarās, un ja tas bitcoins uz leju, viņi tur visu...
tāpēc, ka tas ir spekulatīvs instruments. Jā. Tā ir spekulācija, un tāpēc viņiem arī ir tā. Es investēju tā kā ilgtermiņā, absolūti ilgtermiņā. Man nav intereses paspēlēties, tur uzvārīt trīs dienās tur miljonu. Nu, tā kā es uz to neeju, tas nav manējais. Ir cilvēki, kas no tā dzīvo, rekur kripto džeki, droši vien tā ir viņa dzīve, un tāpēc arī ir šitais te. Bet es vairāk skatos uz to, kā no tā, kas man ir, kā veidot bagātību nākotnē. Nu, tā kā, un tas ir tas ceļš caur šiem ETF-iem, jo skaidrs, ka vienu dienu tas būs, tur viss būs sarkans, un vienu dienu viss būs zaļš. Bet tas, ko tāpēc arī ir svarīgi par to izglītoties un saprast, kā strādā ekonomika, kāda ir ekonomikas cikli, ka pēc sliktiem laikiem vienmēr būs labi. Viņi varbūt tie labie laiki būs pēc 2 gadiem, varbūt pēc 5, varbūt pēc 10. Tā gan var būt. Bet ir svarīgi to saprast, lai nav tā, ka īstenībā 3 gadus viss vienkārši iet lejā, un tev ir oh, Dievs, jāņem ārā, tad nekas nestrādā, viss ir slikti. Nu nē, tā kā, ja tā būs, un ja, nu, tad pasauli iet uz galu reāli, jo kas notiek, nu tā kā, šie ETF, viņi atspoguļo, kas notiek ekonomikā pēc būtības. Nu, tā kā tu, protams, ka vari izvēlēties konkrētās nozarēs, tikai arī ir tāda ETF, kas aptver, piemēram, tikai IT pasauli vai tur farmācijas uzņēmums visā pasaulē. Ir tādi. Vai tikai tur, nezinu, tikai Āfriku vai tikai Vācijas uzņēmums. Ir tādi arī, bet nu, tas, ko es izvēlos, ir visā pasaulē. Un man vienalga Ķīnā iet slikti, tad ASV varbūt iet labi, un tas kaut kādā veidā izlīdzinās. Bet tas ir tā, ka, piemēram, es šito neesmu tā darījis, šito visu, ko tu stāsti, tas vispār neesmu darījis, tikai es pircu kursus un sevī līdzis naudu, un es to, nu, visu man turpināšu darīt. Šodien nopirkām programmu pa 2K, nu, pa 12K, ja 6 maksājumu pa 2, bet tas tā ir, es piemēram, tā ielikšu tur 100 tūkstošu tajā indeksā, un tad varētu būt tā, ka es varu katru mēnesi, vai, nu jā, sanāk, katru mēnesi es varētu dabūt 1000 ārā sev, un man paliek tas 100 tūkstoši tur paliek, un vienkārši nāk man 10. Tagad nē, jo tā ir ilgtermiņa investīcija. Tas ir tas, ko es teicu. Tu vari, bet kas ir galvenā doma ilgtermiņa investīcijās, ir dabūt to salikto procentu spēku, ka tev būvējas uz tavas naudas, tā kā, tas, nu, tā peļņa notiek uz tā kā reinvestētās naudas. Un tas ir tas, ko mēs gribam. Tas ir tas. Tas, ko vajag apskatīties ikvienam, ir apskatīties, ieguglēt kalkulātoru compound interest calculator. Compound tu interest calculator un pamodelēt reāli savus scenārijus. Tad apskatīsimies. Piemēram, nu, paņemsim tur kur 300 eiro mēnesī. Nu, ir pirmais. Jā, pirmais arī ir, jā. Un jā, šito te pirmo arī nu, paņemt. Nu, davai, initial investment nu. Ieliekam 0. Nu, kāpēc? Nu, pieņemsim, ka mēs vienkārši gribam ikmēnešu maksājumus. Okay, jā, mums nav tur 10 štukas kontā, kad mēs gribam tur sākt. Nu, nezinu, cik skatāmies. Liekam 1000. 1000, nu liekam 1000. Mēs agresīvi 1000 liekam. Nu, jā, labi. Kādu mēnesi 1000 investējumu, labi? Nu, pieņemsim, ka man šobrīd ir 30 gadi. Ok, 20, pagaidi, nu tad 28 gadi, un šeit ir rekord. Kā tu gribi to naudu izņemt? Es gribu, izņemt. Lai man nu, sāk pelnīt naudu, es gribu, lai nāk jau no 30. Viņa nāks visu laiku, bet te to arī varēs redzēt. Tu var apskatīties 10 gadus un var apskatīties nu, 30 10, gadus. Devai apskatāmies 10 un 30. Jo 10. Es, piemēram, plānoju tai naudai sākt pieskarties pēc 30 gadiem mūsu plāns ir. Ah, nē, īstenībā jau sanāk mazāk. Tad, kad mēs to sākām darīt, tad bija 30. Bet tā kā mūsu mērķis ir pensionēties 55 gados. Tas ir tas, uz ko mēs ejam. Ah, un jūs gribat, lai mēs esam, ir tas, kas maksā to pensijas. Jā, jā, tā kā ir tāda kustība personīgajās finansēs, kas saucās FIRE, Financial Independence Retire Early, kas, nu, kas nosaka, ka tu ļoti agresīvi atliec savai nākotnei. Mēs to nedarām. Nu, tur ir tāda grāmata pat FIRE par šo kustību. Ļoti interesanti. Tā man ļoti pamainīja man domāšana īstenībā. FIRE, jā, tā arī viņa saucās. Autori neatceros. Un tā pamainīja man domāšanu tajā, kad īstenībā var arī tā, jo nu, ir cilvēki, kas ļoti ekstrēmi tur paņem tā, ka viņi 60% no saviem ienākumiem, viņi gatavi dzīvot teltī, bet atlikt 60% no saviem ienākumiem, lai viņi varētu pensionēties tur 35 gados, piemēram, vai 40. Tā kā visu savu naudu likšēt. Man patīk, ja man būtu, zin kā, drošība, ka man nekārši piecīs nākat mēnesi. Jā, un tas ir iespējams. Un davai, liekam, mums nu, ir, kas ir estimēt interest rate? Nu, tas ir tas procents? Jā, iespējamā. Es parasti lieku 6-7. Nu, tā kā
tie kaut kādi vidēji rādītāji par iepriekšējo tur periodiem rāda arī, ka tie ir pat 12% kaut kādos ieguldījumos, bet esmu bišķiņ konservatīvāk, tāpēc es skatos piemēram 6-7. Nu, te var neko nelikt un kalkulēt. Annually? Jā. Nu, okay. Nu, rekur, kas tur ir? Zilais rekur ir tas, ko tu tātad esi ielicis. Nē, ko tu sakrāji pēc būtības, vai cik tu ieliec tajā? Tā kā tava investīcija. Rekur tad uzējas galā, rekur 120 tūkstoši, tas ir tas, cik tu esi ielicis šajā savu te nauda. Laika periodā. Jā, tā ir tava nauda. Pa 10 gadiem es ieliek 120, bet man būs tikai 160. Jā, un tev būs 160. Sūdīgs, man liekas. Un tagad nomainus 30 gadiem, piemēram, apskaties. Tā, tas arī ir iemesls, kāpēc nevajag tik īsu termiņu, tāpēc tas arī ir tas ilgi termiņš šajā tā instrumentā. Bet compound frequency nav gadījumā monthly, vai tas ir gadā? Compound līk to annual. Es pāris skatos to, jā. Nu, tur nav nu, jā, jau 30 arī. Gados kādā nu, šī būs. Tā kā te ir rekord, cik tu esi investējis tajā laika periodā. Apskatāmies tā zilā punktiņa uzlēc to peli galā pašā. Nu pašu galu, jā. Rekord 360 tu esi ielicis un 950, tā kā rekord tuvu miljonam. Rekord, ja ir jautājums, kā nokļūt līdz miljonam, tad... Tūkstoti investēt katru mēnesi 30 gadus. Jā. Bet, blin, baigi, man liekas, nu, pasties, kāda ir atšķirība tajā līknē? Kas ir daudz te tūkstoti? Ieliec lat 10% gadā. Tas būs kosmiska atšķirība. Tā būs ļoti liela atšķirība. Ieliec 10, jā, lat. Jā, nu zin kā, man patīk būt vairāk pesimistiskai nekā optimistiskai un pēc tam aplausties. Mopsies kā lašī. Un apskaties, cik strauši ir tā līkne. Viņa vienkārši aiziet gandrīz vertikāli kaut kādā brīdī. Nu, jā, un tas ir tas compound interest, tas ir tas, kā strādā tie saliktie procenti. Jo lielāka nav tev tur ir uzkrāta, jo no lielākas tev tu kā turpina rēķināties. Un, jā, pirmos 8 gadus vispār nekāda atšķirība nav. Nu, tā kā tur nedzi, vispār nav atšķirība. Jā, bet zini, kas ir skumīgākais tajā visā, kad zini, kā mēs te forši tā modelējam, tā kā rekur, okay. Un te mēs apskatām divus variantus. Viens variants ir, ja tev tā nauda, nezinu, stāvētu kontā, tu neko nedari, rekur tad 360 tūkstoši, bet, nu, īstenībā jau tāpat tur ir vēl inflācija. Tad ir rekur future value, ja tu investē, bet kas ir trešais variants un kas ir izplatītākais, kā tev šķiet? Iztērēt visu. Var nevis Un šis ir tas YOLO, un te arī ir atbildes to, ko tu teici, nu tā kā, okay, es pelnu vairāk, bet es arī iztērēju vairāk. Nu, un tad tu apskaties uz šito, un man, piemēram, pamainās man domāšana par to, vai vajag iztērēt, vai nevajag visu iztērēt. Bet tā liek, un kad es, ka tērēju, es nākšmēnes vairāk strādāšu, ietaupīšu, nākšmēnes būs savādāk, viss tas te. Nu jā, redzi, tavā... tavā darbā droši vien arī tas strādā, ka tu strādās vairāk, tu vairāk nopelnīsi, bet ne visiem tā ir. Lielākoties tas tie ir fiksēti ienākumi vai, nu, ja viņi ir neregulāri, tad tas tik un tā nenozīmē, ka... Bet ko tu ieteikt visiem latviešiem darīt? Man liekas, es ieteiktu no savas puses, jopcik, jums ir jāsaprot, ekonomika mainās, biznesi mainās, vide mainās, jums jāinvestē savā izglītībā, jums jāsaprot pārdošana, mārketings, jūs vajag kļūt vērtīgāk uzņēmumam. Jā. Nu, tā kā, ja atnāk cilvēks teikt, kas teikt, es zinu pārdošanu marketingu, es gribu būt tev vadīt kaut divīziju tev, es to no problēmu, šeit tev 3K mēnesi, davai dari to, parādi, ka tu var izdarīt, tāpēc vēl vairāk. Nu, jā, tas ir tāds, man liekas, es nezinu īstenībā, vai tas ir pasaulē, vai tas ir tieši Latvijā, ka ir tā sajūta, ka mēs esam kingi, un visiem, tā kā mums tagad ir jākalpo darba devējam, un es tagad atnācu 2008. Gadā ar to, ka es mācēju tur, nezinu, kaut kādu PowerPointu, un tagad es vispār nekur neattīstos uz priekšu, jo nu, daļa tieši no tās ilgtermiņa bagātības veidošanas ir tas, ka nu, tā nav ātrā peļņa. Tāpēc tas, ko mēs gribam darīt, mēs gribam audzēt savus ienākumus un daudz tajā iestrēkst un nu, tā kā netiek pāri tam, ka okay, es varētu pelnīt vairāk, tikai man ir jāizdara tas un tas. Un kaut kā, jā, ļoti, ļoti daudz pie tā nobremzējas. Un cilvēks slinki ir, nu, jā, jautājums, vai tas ir slinkums, vai tas ir tas, ka nav vienkārši mērķu nekādu, tas arī ļoti, ļoti iespējams, un no kā nav mērķi, jo mēs tā kā vispār nevaram iedomāties, nu, tā kā, kurš var iedomāties arī tādu grafiku, kā mēs tikko apskatījāmies, nu, nav nevienam galvā nesēju šīdāds grafiks, kad, hei, re, kur tu atliec 1000, tev būs miljons, nu, tā kā, ok, nu, un A, ko tu esi ievērojis? Mēs to nezinām. A, kas ir cilvēkiem mērķi? Pie tiem reāli nāk cilvēks,
grib iemācīties personīgās finanses, arī es esmu tavs klients, un es tīju, ot, kas tipiski ir tie mērķiņi? Zini, kas ir mērķi, un es apskatījos arī, arī tikko, jo man ir tāda anketa, ko cilvēki aizpild, kad viņi nāk pie maniem, un, un tur ir šis jautājums, ko tu gribi sasniegt savās finansēs. Un, un vispopulārākā atbilde, kur man liekas, kad 70% no visiem maniem klientiem atzīmē, ir sajust plānošanas mākslu un kontroli pār savu naudu. Nav, tur nav nekāds Porsche, tur nav nekāda māja Baltazarā, tur nav nu, kaut kādas kosmiskas lietas, nezinu, braukt katru nedēļu uz Dubaju. Nē, cilvēki grib vienkārši kontroli. Plānu un kontroli. Un tā ir ārkārtīgi būtiska sastāvdaļa, to es arī redzu, ka man bieži prasa, tā kā, cik ātri es jutīšu rezultātus. Nu, vai darbojamies, bet kad es jutīšu rezultātus? Nu, tā kā es, man pat ir bijuši piedāvājumi, ka, ok, es gribu darīt, bet es maksāšu jums tikai tad, ja es dabūšu rezultātus. Nu, es nevaru līdz galam ietekmēt to, vai tu dabūsi vai nedabūsi tos rezultātus, jo nu, tur ir liels personīgais faktors, tā kā es nevaru iekāpt tavās kurpēs un izdarīt tavā vietā vai pieņemt šos lēmumus. Ikdienā, kā, kas ir laika daudz. Jā, tā kā personīgās finanses nav tikai, hei, es izdarīšu, tur satēzīšu kontiņus un viss cool. Nē, tas ir ilgtermiņa process un tas ir jāsaprot. Un ko es sāku teikt vispār? Nu, pat tam, ka tu nevar ietekmēt rezultātus cilvēkiem, cilvēkiem jāuzņemas atbildība, ka viņam ir mērķis, jā. Mācēja, pazaudēja savu labo domu, tur bija kaut kas labs. A kā pierakstīt vot izdevumus, kā tu pierakstīt? Tas man liela pierakstīt, nu, sakot līdzi, pareizi teicu, sakot līdzi. Jā, bet tas, ko es mācu, ir nu, tā kā nepierakstīt savus izdevumus, jo man ir bijuši keisi, man ir bijuši situācijas, ka cilvēks pieraksta katru savu izdevumu 13 gadus. Un tad es prasu, ok, tā kā, ko tu no tā ieguvi, jo sāksim ar to, ka beigās viņš ir pie manī. Un tad es prasu, ko tu no tā ieguvi. Un nezinu. Neko, nu, tikai, ja? Neko. Nu, ok, jo ko mēs ar to iegūstam? Mēs paskatāmies mēnešu beigās. Ah, bāc, atkal tik daudz apēdu, vajadzēja ēst mazāk. Jāpiedomā nākošu mēnesi. Mēs tagad paiet pirmā nedēļa, mēs, ok, bišķiņ piedomājam, ir trešā nedēļa, ai, jo, nu, tā kā viss ir aizmirsies, jo jā, tev nav kaut kādas proaktīvas robežas, šie te atkal mērķi, ja tev viss tas nav, tas atkal ir reāli ķeksīšu pēc, un nezinu, tāpēc, ka draugs tā dara. Man patīk tas, ko es lasītāju Robert Kiyosaki, viņš tāds, maksā sev pirmais. Un tam man liekas, maksā sev pirmais, tipa grūti tajā savingos vai investīcijās vai ne tajā tur, vai ne? Tas ir populārs ieteikums. Personīgajās finansēs to var baigi daudz kur dzirdēt, bet, bet tas, kas man tajā nelīdz galam patīk un kas ir ļoti liels izaicinājums, jo to es redzu caur savu darbu, ka, ok, tu samaksā sev pirmais, bet tev ir jāsprūk, kas notiek ar pārējo. Tu nevar noignorēt to, ka tev būs jānopērk bērnam ziemas zābaki, tu nevar noignorēt to, ka tu gribēs aizbraukt ceļojumā, tu nevar noignorēt to, ka tev būs kaut kad jāiet pie higienista un ka tev būs, nezinu, jāremontē mašīna. Un tad, ja tu bieži ir tā, kad rekur mēs ķipa samaksājam sev pirmie un pēc divām nedēļām vai pēc trīs mēnešiem mēs vienkārši to visu izraujam ārā, un, jo mums ir rekurši tās lietas, ko es pieminēju. Un ja mēs tam tā kā negatavojamies proaktīvi, tas ir caur drošības spilvenu, pirmkārt, otrkārt tas ir caur tādu proaktīvu uzkrājumu veidošanu, tas ir tas, ko es mācu, jo es redzu, ka tas ir ļoti liels izaicinājums lielākai daļai. Nu, veidot tos uzkrājumus. Jo viņš tur stāstīja tajā grāmatā, kas man patika, ka tur kādu samaksā, tev tā kā tā ir trūkstā nauda, un tev kaut ko vajag maksāt, vai nodokļus, vai kaut kādu citu lietu nopirkt, un tu tā kā domā, nevis, ķipa, kur to naudu ņem, bet domā uzreiz, kā ģenerēt vairāk naudu. Jā, bet tā nedomā lielākā daļa cilvēku. Jā, pirmkārt, viņi tā nedomā, otrkārt, ne visiem ir tāda iespēja. Nu, ja pēc teorētiski. Darbu, ir tāda iespēja. Jā, nu, liekas, tas jau ir cits jautājums. Jā, vai, nu, tā kā, vai arī attīstīt savas prasmes tā, ka tu vari rekur kaut kāds side hustle kaut vai tev ir, vai, nu, ka tev ir iespējas, ka tu radi tās iespējas, nevis tu pasaki, nemavikšu nav iespējas nopelnīt vairāk. Jā, nu, tad attīsti sevi tā, lai tev būtu šīs iespējas, bet, nu, jā, tas ir par gribēšanu, par... Bet tā visiem vajag, man liekas, tā kā visiem tā vajag darīt. Man liekas, tā kā nav jau variantu, nu, man liekas, jo ātrāk to darīs, jo labāk būs. Nu, no otras puses, es nevaru īstenībā līdz galam arī tam piekrist, jo kur ir problēma. Problēma slēpjas arī tajā, ka, jo tas arī ir kaut kas, ar ko es bieži sastopos, ka cilvēki pie manīm atnāk, un viņi saka, ai, nu, taču es zinu, kas man jādara, man vienkārši jāpelna vairāk.
Tu skaidrs, ka jāpelna vairāk. Vai arī jātērē mazāk? Nē, to tā, nekad nesaka. Es man liekas, tā teicu pie tevi, es tāds, man jātērē mazāk. Nu, to vajag rētis. Nu, tā kā, jā, jo, rekord, viens no tajām anketas atbildēm ir arī tērēt mazāk vai nogriezt savus izdevumus. Rēti, kurš to grib darīt lielākoties, ir jā, nē, taču skaidrs, ka vienkārši jāpelna vairāk. Un tā mēs galīgi līdz galam negribu piekrist. Nu, zini, kā es patiešām esmu strādājusi ar cilvēkiem, kuriem ienākumi ir 1000 eiro mēnesī un kam ir 10 000 eiro ienākumu mēnesī. Un tas ir true story, ka cilvēks ar 1000 eiro spēja atlikt vairāk nekā 10 000. Un man tikko pirms dažām dienām bija saruna, kur sieviete, viņai 1000 eiro, vīram 1000 eiro, viņa tikko bija Amerikā, viņa atlika sev atsevišķu šopinga, nu tā kā uzkrājumu, jo man gribējās iepirkties ASV, hei! Nu, tā kā, un tad ir tas džeks ar 10 000, kurš man nepietiek. Nu, tā kā, jo kas notiek visbiežāk, un ko tu arī pieminēji, kad rekur, okay, tu pelni vairāk, un tu tērē vairāk. Kas tas ir? Tā ir dzīves stila inflācija. Ļoti man viņš arī patīk, viņš ir sulīgs dzīves stila inflācija. Nu, tas ir, ka augot ienākumiem, aug mūsu izdevumi. Ļoti vienkārši. Tā kā, kāpēc ir tā, ka lielākā daļa cilvēku saņemot kaut kādus tur pielikumus, avansus vai vienkārši algas paaugstinājumu, kur palika tā nauda, tā kā, kurš vispār atcerās, ka bija algas pielikums? Hello! Jo loģiski, tas, kas notiek, nu tagad es varētu paņemt dārgāku mašīnu. Es jau sen gribēju, es jau sen esmu pelnījis. Nu, tā kā jāpaņem dārgāku mašīnu. Vai, nu, beidzot, mums ir laiks pāriet uz lielāku dzīvokli. Vai vienkārši mēs sākam vairāk sūtīt ēdienu. Vai, nu, pirk dārgākas drēbes. Tā kā sākt iet uz kaut kādu jogu. Līdz tam mēs varbūt tās tur pie YouTube smuki uz paklājiņu, uz balkonu. Tur varējām vingrot. Nē, tagad mēs... Tagad es pelnu vairāk, es varu iet uz rekurs studiju, maksāt tur 30 eiro par reizi. Ok, jā, es esmu to pelnījis, taču es taču strādāju daļu tās naudas. Un šī ir tā dzīves stila inflācija. Un šis jau vēl ir labais scenārijs, sliktais scenārijs tad, kad mēs vēl tur pa vidu sagrābjamies daudz kredītus. Jo rekur, tad tu gribi jaunu mašīnu, ne jau lielākā daļa nepērk kešā savu mašīnu. Tātad tas ir līzings. Un tās jau tātad ir saistības uz ilgāku laiku, kas tev ievelk tajā nākošajā ritenī. Ko domā, vai pirkt mašīnu uz līzingu? Vai vispār, ko domā par to? Man viens bagāts draugs teica, tas ir pilnīgs muļķības. Just pērts, nu, viss pērts vai nepērts, nafik tev vajag to līzingu mašīnu. Nu, jā, personīgo finanšu teorijās lielākoties valda šis uzskats, ka mašīna ir lieta, kas jāpērk kešā, bet lielākai daļai nav cilvēku šāda te iespēja. Mm-hmm. Tas arī atšķirās bišķiņ no ASV, kas ir rakstīts grāmatās vai YouTube video. Vispār tā kā nevar iemācīties personīgās finanses no YouTube, sāksim ar to, bet attiecībā uz šo, jā, nu, tur jāvērtē baigi individuāli, jā, tā kā jāvērtē, kas tā ir pa mašīnu, kāpēc tu viņu pērc, vai tas ir status, vai tā ir reāla vajadzība, jo tev tagad ir 3 bērni un tev vajag lielāku mašīnu, un tev nav citu variantu. Jā, nu ļoti, ļoti dažādi. Jā, mūsu gadījumā mums pašiem atteikšanas, mums bija 2 mašīnas, mēs dzīvojam pierīgā, mēs nedzīvojam centrā, un atteikšanās no viens no mūsu mašīnām ir bijis viens no mūsu labākajiem finanšu lēmumiem, jo, nu, pirmkārt, ne tikai finanšu, bet arī vispār, nu, tā kā mums tās radīja galvassāpes, ka tev jānovēna rīves, ka tev jāizved servis, ka tev jāizved, jā, tev jānovēr kokta, tev jānovēr kasko, tev jāatcerās to visu pirmkārt izdarīt, sāksim ar to, un mēs esam diezgan aizņemti. Un, nu jā, mēs sapratām, ka tas mums reāli apgrotinājums. Tas bija grūts solis, jo, nu, mēs dzīvam pierīgā, nu, tas nav centrs tomēr, bet, jo mēs izrēķinājām, cik gadā mums tā mašīna izmaksā, un cik tas mums, nu, tā kā sadalot uz mēnešiem, cik tas mums izmaksā, un te atkal ir, nu, jautājums, ko tu darīsi ar to naudu. Tas ir tas, ko es vienmēr saku cilvēkiem. Vienmēr, ja tu nolem kaut ko nogriezt, vienmēr iedod uzdevumu tai naudai. Savādāk tas tev atkal iejuks tajā kopējā ballītē, un tu apēdīs to naudu tā, ka nematās voltiņos aizies. Tāpēc pirmais vienmēr, kur mēs atteicāmies no mašīnas, mēs zinām, rekur, to naudas summu, piemēram, tie 300 eiro mēnesī pieņemsim, vai, nu, īstenībā jau tie ir vairāk lielākai daļai, kam ir līzingi.
rekur 500 eiro lūdzu, tu vari ielikt investīcijās, apskatāmies 500 eiro mēnesi. Nu, jā, iemet savā šajā te compound interest kalkulātorā. Un vēl arī bija interesanti, mēs bijām nesen tajā Baltazarā, braucām prasīt tiem māju īpašniekiem, un pirmais cilvēks, kas izmēr mums runāja, bija Džeks, kas bija strādājis Amerikā, latvietis, mm-hmm. viņa vārds bija Gins vai Ģirts, bija aizmirsu, un viņš stāstīja mums tajā sarunā, viņš senāk 15 vai 20 gadus, nekā samalot, 15 vai 20 gadus dzīvoja Amerikā visu laiku ar kādu vēl citu cilvēku. Mm-hmm. Restīju mājā, kur ir vairāk cilvēku, ne savu māju. Un tad viņš to naudu visu laiku krāja. Oho, un tagad viņš pensionējās, nopērkot māju Baltazarā. Viņam bija ļoti nice māja. Nu, tagad man patika nepareizi, lai viņam bija smuka māja, man liekas. Viņam bija ļoti smuka māja. Lūdzu. Un, nu jā, tas man likās tā, okei, okei. Un es zinām, cik daudz cilvēki ir gatavi tā darīt. Es piemēram, esmu personāli čīstināt gatavs. Es gribu vienkārši make more money, kā pelnīt vairāk, un tad es liekuši necerētu. Es atceros, nepabeidzu par to make more money. Mm-hmm. Tas ir tas, ko man liekas, kurus pazaudēja to domu, kur ir tā problēma. Nu, kad ir jāsaprot bišķiņ tas savs limits, cik naudu tev īsti vajag, jo tādā veidā, nu, tas ir īstenībā tīrākais ceļš uz izdegšanu lielākai daļai cilvēku. Tāpēc, ka tas ir ceļš uz izdegšanu, jo tev visu laiku būs, man vajag vēl, man vajag vēl, man vajag vēl, re, kur man notiek dzīves stila inflācija, tur 50% gadā, un, nu, tā kā, ja, tu, ja tev nav limitu, tas ir, tas izsūts ļoti enerģiju, un tas arī ir tas, kas arī bišķiņ cilvēkiem psiholoģiski traucē, kad nav visu laiku tāds miers, ka tev īstenībā visu laiku ir jāuztraucās, okei, okay, re, kur man vajag vēl nopelnīt, un visu laiku ir šī tā doma. Bet tas nav labi varbūt, ne ekonomika kustības priekš. Nē, nu jā, var arī aiziet pastrādāt nu, tur zupas virtuvē, droši vien arī ielēdzu. Es iešu McDonald's atstrādāt. Nu, redz. Bet es gribu mācīties kaut ko. Bet nu, tur jau tu pelnīs piķi. 6 eiro brutto stundā. Lūdzu. Vai 6,50 brutto stundā, ko es pareidināju, 960 eiro mēnesī, full time, no, brutto. Okay. Brutto. Tu full time, protams, jā, vai pusotru slodzīti. Nē, es gribu nedēļ pamēģināt, bet es nezinu, mums ļaus viņu. Mēs šodien Vlādu pieteicāmies. Tas būs interesanti. Jo es par to izdegšanu, un man ir tāda, man liekas, tas ir muļķības pilnīgs. Nu, redz, tas katram ir baigi individuāli. Kāds darbs, jā, tas ir ļoti atkarīgs. Kāds darbs, kāds vecums, nu, tā kā, no, no dažādiem. Bet tas, ko es redzu lielākoties cilvēkiem, tas rada stresu. Šī tā doma, ka tev nav sakārtos tāds finanses, un ka vienīgais risinājums ir rekurt tikai kapāt vairāk, nu... Jā, lielākā daļa no cilvēkiem, kam es redzu, kam ir šī stratēģija, viņi nav laimīgi. Dienas beigās, ne? Jā, jā. Nu, tā kā, jo, atkal redzi, laiks ir nauda, un kaut kādā brīdī arī tavas prioritātes mainās, tavas vērtības mainās. Tas ir tas, ko man dažreiz cilvēki saka, ka man vērtība ir ģimene. Un tad es, jo, jā, man pietā tad ir caur šīm vērtībām skatīties, vai tu patiešām naudu tērē tām lietām, vai īstenībā viņa aiziet kaut kur citur, un tāpēc arī ir tā dzīvošana pretrunā ar to, kas tev īstenībā ir svarīgs, un tāpēc tu esi nelaimīgs ar savu naudu vai savā dzīvē. Tas ir tas, kā es uz to skatos. Un ar šo te, nu, iespējams, tev vērtība ir ģimene, bet tu esi uzbūvējis to dzīvi tādu, ka tev ir reāli jākapā, lai tu uzturētu to dzīves līmeni, un tad es prasu, okay, bet kur tā ģimene? Man nav laika. Kāpēc tev nav laika? Jo tev ir jānosedz tā sava dzīve, kuru tu esi uzbūvējis, un tev ir jāmočī, lai tu par to samaksātu. Nu, un tad vai tad tur tu atbalsti to vērtību ģimeni? Nu, protams, ka tu vari pirkt, nezinu, tam bērnam, tu vari pirkt tur visu, nu, ko var nopirkt par to naudu. Tādi keisi arī ir, ka mēs mēģinām tā kā kompensēt to laiku, ko mēs nepavadam ar savu ģimeni, vienkārši pērkot visu, ieej Elkorā un vienkārši visu nopirkt. Ir arī tādi keisi, bet, nu, vai tas ir tas, kā tu saproti vērtību ģimene? Nu, visbiežāk, nē, tas ir caur kopā pavadītu laiku. Un tajā kā, brīdī, vai tu nenotreido to savu laiku? Tas ir kā kuram? Jā. Tas, ka tu zini to, kā izjūt mīlestību un kā nodot. Piemēram, es nodotu mīlestību vairāk, ka es pērku lietas cilvēkiem. Mm. Nevis, kad es laiku vēl. Jā, bet vai tas arī, nu, vai tas pretējais cilvēks, vai viņš arī saņem mīlestību? Nu, vai tā ir viņa vēl, ka viņš patīk? Jā, nu, jā. Jo man, piemēram, nav vispār svarīgi. Jā, no? Tā kā, nē. Man vīrs var, piemēram, saplūkt pļavas ziedus, viņi man iepriecinās vairāk, nekā es zināšu, ka viņš tur 70 eiro par pušķi samaksāja. Labi. Man nav tāda mīlestības valoda, jo dārgāk dāvan jau vairāk mīl. Bet ir cilvēkam ir tā. Jā, es protams, zinu. Es arī zinu. man patīk dāvans. Man arī patīk dāvans. Man patīk dāvināt, jo tam liekas, ka es tā kā izrādu, nu, to mīlestību. Lai dāvinātu vairāk dāvans, vairāk jāstrādā.
Un, lai vairāk strādā, tā kā mazāk laika tam, bet, nu, tā kā, zin, kā kuram. Jo es arī, ka bijām tajā Baltazarā, arī bija, nu, mēs runājam ar mājasērniecēm daudzām, kas ir, nu, sievas, tiem vīriem, kas taisa naudu, kas pelna piķi, un viņi arī tur vien teica, nu, jā, šo tādu māju nopirkt, nu, jā, tāpēc mans vīrs nekad nav mājas. Viņš tā kā nodrošina man šo māju, vai kaut kā līdzīgi tā teica, tāds, ne? Bija divas tādas, divas sievietes tieši tādas bija. Lūdzu. Kuras vīri nav mājās, un tā arī sāk visu laiku strādā. Nu, un tā ir tas, jā, pēc... Jā, arī šodien tu man teiksi, ka tas tev ir ok, nu, parunāsim pēc 15 gadiem, ka tu atskatīsies, tavam bērnam būs jau 15 gadi, un vai tad tu arī varēsi teikt, ka jā, tas bija pareizais lēmums. Zini, kā pajautā kādam, tas vislabāk strādā, pajautāt cilvēkam, kas ir 10 gadus par tevi vecāks, ko darītu citādāk pirms 10 gadiem, tad, kad tu biji manā vecumā. Un šo var izmēģināt. Un kam tu pievērst uzmanību? Ak, Dievs, man šodien es jau apjuku 3-2 vai 3-3, man tieši bija viena saruna. Būtu tev vairāk gadi, es varētu jautāt, čo tu zinu, ko tev tieši piemēr. Jā, es jau tev te daudz padalījos. Kas ir kaut kāds, nu, tu kaut kādu iesaki šo te, nu, pirms viņam, es lasīju tavos ar Instagramos, tad tādu lietu, ka es tīvu, nu, labi, es tagad gribu krāt, tā mani pirms viņam draudz, vai sieva, kurai tur tā kā nafīgi man tikai tērēt. Tā kā, ot, panākt, ka, ot, ģimene, vai tā, ot, civila laulība, vai laulība, ot, ir uz vienu viļņu, jo daudziem ir parasti kaut kāda meitena vai puises vai kaut kas tāds. Nu, šis ir complicated, tas ir sarežģīti, bet caur ko tur var nonākt, tā ir runāšana. Reāli tikai runāt un saprast, jo kur ir problēma, ka lielākā daļa cilvēku vienkārši par to nerunā. Nu, tā kā mēs izslēdzam to topiku no savas dzīves apzināti vai neapzināti, tas ir cits jautājums, bet vai mēs nezinām, kā runāt, vai mēs negribam runāt, vai mēs baidamies runāt, bet jāsaprot, ka vislabākā finanšu izaugsme, ja jūs redzat sevi ilgtermiņā kā pāri, ir tad, ja jūs darbojaties arī kā komanda, arī finansiāli. Jo, nu, piemēram, mēs tagad kopīgi pārvaldam finanses, nesam, 5 gadus kaut kur. Ko jūs zināt kopīgi? Tagad viņi ir piekļūst tavam bankas konam, tev ir viņa? Pat ne, obligāti, mums gan tā ir, bet īstenībā ilgi mums tā nebija. Tas ir vienkārši, ka mums ir kopīgs budžets. Kopīgs budžets, mēs saliekam visu naudu vienā katlā un viņu sadalam neatkarīgi. Tā kā mēs tur ietveram katrs savas vēlmes un vajadzības arī, protams, ka... Tas arī viens svarīgs punkts, tā kā saliekot to naudu kopā, nebaidīties atlikt arī savu me money, jo kāpēc nerunā par tām finansēm, jo cilvēki baidās, ka, nu, pirmkārt, viņi atklās otram, ka īstenībā pasties šopingā tērē, tur 300 eiro mēnesī pieņemsim, un tā kā, ko mans partners ieraudzīs, ka viņš domās, ka es galīgi, un viņš man neļaus to darīt, un es negribu, lai man neļautu, un sāka šīdais te, un kā no tā izvairīties, nu, mēģināt caur sarunām, jā, kāpēc tas tev ir svarīgi, un iet caur šiem soļiem, ok, bet re, kur, ja mēs darītu tā, tad mums izdotos sasniegt kaut kādu rezultātu, piemēram, nu, nezinu, tur sieva sapņo ļoti ilgi par savu māju, ka jums ir māja, re, kur liels pagalms, viņai tur ir, nezinu, ciltumnīciņa vai, nu, vienalga, kas, baseins. Nu, baseins tad varbūt, vai tur pirtiņa, nu, vienalga, kas ir tas jūsu sapnis, un ok, bet klausies, rekur, nu, mēs bišķiņi pamainot to, kā mēs daram lietas, rekur, ja mēs kopā varam atlikt x naudas summu, tad īstenībā mēs, rekur, pēc 10 gadiem tur varam būt, vai 3 gadiem, vai 5, nu, vienalga, jā. Un tā kā caur šo te, atkal caur tiem mērķiem, tikai un vienīgi, tikai iet atkal prikolu pēc vai ķeksīšu pēc, nu, nē, protams, arī otra puse to nesapratīs. Bet es pat esmu, man mājaslapā ir pieejami tādi naudas randiņā jautājumi, kur reāli ir tādi vairāki, tas ir tas, ko es ierosinu darīt, ir taisīt reāli tādus naudas randiņus, kur jūs fokusāt runājat, nu, par tēmām, kas ir saistīts ar naudu. No sākuma būs nērti droši vien, ja tas nav vispār nekad cilāts, bet īstenībā tās sarunas ir ļoti, nu, tagad interesantas, jo, nu, tā ir pavisam cita šķautne, varbūt, no kuras puses tu nekad savu partneru neesi apskatījies. Jā, varētu būt tā, nu, jā, tas tā būtu. Jo, nu, tur mēs, jā,
tur tiem jautājumiem, man liekas, kad 70 dažādi jautājumi ir. Jā, jā, esmu okay. salikusi tā kā pa dažādām tēmām, re, kur nauda mūsu bērnībā. Jo tad, kad uzzinās to viņas izpratni par, nu, vai to viņas pieredzi ar naudu bērnībā, tas tev ļoti daudz ko pateiks. Mm. Un, nu, tā kā ar naudu bērnībā, drošība, tā kā ko tas otrs cilvēks vispār saprot ar drošību, viņam ir svarīgi, drošības pilons nav svarīgi, kāpēc ir, kāpēc nav. Nu, tā kā mēģināt kaut kā tā, nu, mierīgi ievest tajā tēmā, šo tā interesi raisīt. Nevis caur tur brutālu, vai vienkārši griežam nost un nepēc pirktās drēbes vai, nu, tur, ne caur šo, bet ir caur ieinteresēšanu, kad, pasties, mēs īstenībā varētu tā. Un tas ir caur kaut kādu postu nošērošanu, varbūt rekurtu izlas kaut kādu foršu rakstu vai postu vai video ieraugi, nu nošēro parādi, jo tas, kā arī mēs paši pievērsāmies finansēm, mēs izlasījām grāmatas, nu tā kā mēs ļoti daudz sākām lasīt par personīgajām finansēm, kur, nu jā, tas bija ritīgais tāds mindset shifts, jo es vienkārši par to nebiju iedomājusies, jo iniciatīvu par to, kā vajadzētu sākt tā kā domāt par personīgajām finansēm, ka vispār ir tāda pasaule, tas nāca no mana vīra, nevis no manības, starp citu. Okay. Tā bija viņa iniciatīva, viņš man pajautāja, kāpēc mēs nedaram to, ko es daru uzņēmumiem, jo es arī uzņēmumiem tās finanses, kāpēc mēs nedaram to, ko es daru tiem uzņēmumiem, kāpēc mēs nedaram sev. Tajā brīdī man tāds, what? Un tā kā es nekad vispār nebiju domājis par personīgajām finansēm. Tas ir cik, nezinu, 4-5 gadi atpakaļ. Tas vispār tā kā bija jauna pasaule. Bet ko darīju uzņēmumiem, tas sanāk? Es vēl aizvien strādāju ar uzņēmumiem. Bet ko tu jums darīji? Uzņēmumi? Nu, rekur ar budžetu, naudas plūsmu, lēmumus pieņemt, kas ietver finanses. Jā, nu tad finanšu vadība, bet... Jā, nu tā kā plānošanu. A, ko tu domā par manu filozofiju? Vienkārši, kad runājam, vienkārši nāc prātā teikt. Vot filozofija varbūt, ķipā man nevajag, piemēram, partneri uz mana viļņa. Mm-hmm. Ja man vajag vienkārši būt vecim, nedirsties, pašam visu pieņemt, salikt plančiku, un pat man nevajag, nu, dāmu uz viļņa. Mm-hmm. Varbūt tā. Nu, zini kā, te atkarīgs, cik ļoti šis lēmums ietekmēs otru cilvēku. Ja tavas finanses to atļauj darīt, tad ok, bet lielākoties ir tā, ka nu, ne visiem tā rūme tajā budžetā, ne visiem paliek tur, piemēram, 300 vai 1000 eiro mēnesī pāri. Mm. Ir dažreiz kaut kādi lēmumi jāpieņem par savām prioritātēm, par to, kur mēs naudu gribam vai negribam virzīt. Un ļoti iespējams, ka tas ietekmēs arī tavu partneri. Re, kur, piemēram, nu, tu rīt pateiksi, klau, mēs tagad ēdam 300 eiro mazāk mēnesī. Ok? Viss, nekādu voltu. Un ir tīpaši, tas otrs vēl pērk to pārtiku, un tu jau pazēk, pēc 300 eiro mazāk, jā? Jo es tagad aizīšu drošības spilvē, nu? I don't care. Un, nu, tā kā, jo nu, jūs dzīvojat kopā, jūs esat pa lielam viens, vai jūs esat zem viena jumta, tad šie lēmumi ietekmē, jā. Un, nu, tāpat arī, nezinu, jūs iesiet uz restorānu, un tu saki, tikai salātiņi. Nu, tā kā, jo es vienkārši atlieku mūsu nākotnē, mīļā. Mēs bet tagad, pats arī steika, let's go. No, tas cits, jā. Bet, jā, tā kā, un tu viņai teiks, es tagad sāku investēt. Es gribu, lai mums būtu skaista nākotne. Jā, tas galīgi garām, man liekas. Tieši tā. Jā, tas ir galīgi garām. Tas ir galīgi garām, un tāpēc es arī, nu, tā kā, tas ierosinu kaut kādā veidā, tomēr drīzāk mēģināt nonākt uz tā on the same page. Man tikko atkal šodien pa ceļam uzrakstīja vienā arī sieviete, kura teica, mēs esam nevis, mēs pat neesam on the same page, mēs esam dažādās grāmatās. Tas vēl liekas smieklīgi, bet tā var būt, nu, tā kā, ka jūs pat, mēs nerunājam par lapu, mēs runājam par grāmatām dažreiz, un tas prasa, protams, jā, pieeju un darbu un tādu špricēšanu maziņu ar tiem ieguvumiem un runāšanu un no tādu izpratnes veidošanu, jo kas mums pietrūkst izpratne, vienkārši mēs par tām lietām nedomājam, un par to vienkārši ir jāsāk runāt, lai tas arī, nu, tā, jo tāpat kā man reāli pirms 5 gadiem, es vispār par to nebiju iedomājusies, ļoti vienkārši. Tagad, kad mēs dzīvojam tādā laikā, kad par to runājas vien vairāk, un man liekas, ka ik viens ir bišķiņi kaut ko dzirdējis par drošības spilvenu, bet, nu jā, bet ar to arī varbūt aprobežojas tas, ko mēs zinām par personīgajiem finansēm. Tu man ir tik iedvesmojot šo darīt. Es tevi, kāds grāmatas tu ieteiktu? Viens teica Fire, ko vēl tu ieteiktu izlasīt, lai būtu
Zini, kas manuprāt šobrīd ir visspēcīgākā grāmata, ir I Will Teach You To Be Rich, Ramit Sethi. Tas ir Džeks, kuram bija tas Netflix seriāls, tagad viņš to atpazīstamību daudzi, viņu tagad zina no tā seriāla, kas bija Netflixā. Bet, tas seriāls labs? Nu jā, nu zini kā, viņš ir labs, pirmkārt tas ir ASV, sāksim ar to, un ir daudz atšķirības starp cilvēkiem un finansēm ASV un Latvijā, jāsāk ar to. Otrs, nu, protams, ka tas ir seriāls, un līdz ar to tur ir daudz pārspīlējumi, nerunājot par to, ka ASV jau tāpat ir pārspīlējumi, bet seriālā ir vēl, un nu tā kā tas ir pēc būtības bišķiņ teātris, bet jebkurā gadījumā jā, tādu domu un iedvesmu tur var uzķert droši vien, jā. Bet grāmata ir tiešām, jā, manuprāt, viena no labākajām. Latviski viņi nav tulkoti šobrīd, bet nu, tā ir tāda, kur es lasu Kindlā un es taisu notus, tur tā kā iezīmēju, kas man patīk, un es tieši kaut kad nesen tos notus skatījos, man ir 39 A4 lapas ar notiem no tās grāmatas, tā viņa ir laba, tā ir laba grāmata. Un tad mūsu pēdējā izskaņošanās lietas, kur tu vislabāk patīk tev vēsturīgā? Man patīk Italissimo, un tas tāds klasiskais, bet zin kā man ir, ka man patīk vienmēr izmēģināt jaunas vietas. Es biju nomad, man tas patīk tēt. Uz Dzirnevīles. Nē, neesmu gan. Es vienreiz viņu gribēju, bet neatceros, kāpēc mēs neaizskājām. Man patīk ļoti. Un man patīk vienmēr izmēģināt jaunas vietas, kad rekur man patīk Italissimo, tas nenozīmē, ka es tagad iešu katru nedēļu turien, man labāk patīk visu laiku jaunas pieredzes. Mīļākais deserts? Droši vien laima tārte un tiramisu. Kas ir laima tārte? Laima tārte, nu tāds, kā tu viss tas ir tārte. Tārte ar laima pildījumu. Jā, tiramisu es zinu, šito es pirmo reizi ir laima tārte. Italissimo tāds ir? Nē, tur nav tāds, ne? Nē, pāris kaut kādos bakerijos ir vienmēr, jā. Salts vai saļš? Saļš. Saļš? Yes. Silts vai augsts? Man patīk abi. Bet ja būtu jāizvēlas. Nu, silts. Cigārs vai salts? Ko? Cigārs vai salts? A, kas ir salts alternatīvs? Nu, salts, tas tur, tas salts, tas tur. A, salts. Vapes vai kā viņš salca? Es domāju, saldus. A, nē, nē, nē. Salts. Jā, cigārs, nē? Bet dāmas pīpēc cigārs. Not yet. Bet dāmas reāli pīpēc. Jā, not yet. Tas nav tā, ka nē. Nu, super. Egi, liels tev paldies. Tur pēc močīt. Maucam. Let's go.